Esiet sveicināti, dāmas un kungi, mans vārds ir Mārtiņš Daugulis, es esmu TVNet žurnālists un man ir liels prieks visu sveikt diskusijā, tiešraides diskusijā COVID-19 vakcinācija, jautājiet droši. Šī diskusija pēc formas ir liels retums, tā tiek translēta virknē dažādu platformu, gan tiešraidē TVNet, gan Latvijas sabiedriskajā medijā Facebook live stream lapās veselības ministrijai SPKC, Vēl arī dažās platformās līdz ar to mēs pirmo reizi, zināmā mērā, šādā sabiedriski būtiskā jautājumā esam tik dažādās vietnēs un reizē ar vienu mērķi, lai jūs skatītāji, lai kur jūs arī būtu, varētu uzdot savus jautājumus un mēs tos varētu šeit risināt par būtisko to, kas ir daudzu ļaužu prāto šajās dienās proti vakcinēšanos. Vakara saruna mums ir ar ekspertiem, pirms iepazīstinu ar ekspertiem arī par jautājumu uzdošanas struktūru. Jautājumus varēja iesūtīt jau savulaicīgi un mēs esam saņēmuši ārkārtīgi daudz jautājumu par vakcinēšanos, proti šeit manā vakara pāraides scenārijā ir pie 90 jautājumiem. Tos mēs mēģināsim dažādās formās apkopot kopā, likt un atbildēt. Un tā mēs pavadīsim pirmo pusotru stundu mūsu vakara sarunas. Un tad pēdējo pusstundu no mūsu vakara sarunas mēs atbildēsim tos jautājumus, ko jūs komentāru sadaļās varat likt tajā platformā, kurā jūs skatāties, jo katrai platformai mēs esam pielikuši klāt savu moderātoru komentāru uzraugu, kurš nodos šeit mūsu tiešraides ētera studijā šos jautājumus. Vienmēr sakot, šajā diskusijā centrālais spēlētājs esat jūs skatītāji ar saviem jautājumiem, bažām, uztraukumiem un komentāriem, un tos mēs mēģināsim uzņemt un cieņpilni arī atbildēt. Uzreiz jāsaka tāds, kā angliski saka disclaimers jeb atruna, ja kādu no jautājumiem mēs atbildēt nepaspēsim, un tas būs krietni loģiski, ņemot vērā jautājumu skaitu, tad mēs veltīsim arī citas sarunas šo jautājumu risināšanai, līdz ar to šodien nekas nav zaudēts, ja kaut kas nav atbildēts, bet mēs mēģināsim pēc labākās sirdsapziņas. Mums šajā vakarā ekspertu lokā ir cilvēki, kas ir ne tikai zinoši šajos jautājumos, bet arī nes lielu daļu atbildību šo jautājumu koordinēšanā. Man ir liels prieks teikt labvakar ārstam, infektologam, profesoram Ugam Dumpim. Labs vakars! Sveicināti. Ģimenes ārstam Ainim Dzalbam. Labs vakars. Vakar. Labs vakars. Liels prieks arī ģimenes ārsta perspektīvu. Mums šovakar būs šeit klāt. Zāļu valsts aģentūras vadītājs Svens Henkuzens. Labs vakars jums. Labvakar. Sveicināti. SPKC infekciju slimības uzraudzības un imunizācijas nodaļas vadītāja epidemiologs Elīna Dimiņa. Labvakar. Labvakar. Un infektoloģi imunizācijas valsts padomas vadītāji asociētā profesore Dace Zavacka. Labs vakars arī jūs mājās. Mums mūsu sarunas gaitā iespējams pievienosies arī veselības ministri Ilze Viņķele. Bija plānots, ka viņa būs klāt jau šeit, bet cilvēks nevar būt divās vietās vienlaikus. Un šobrīd norit ministru kabinets sēde, kurā tiek tieši runāts par ierobežojumu raksturu un to maiņu. Un tāpēc ministre šobrīd atrod savos tiešajos darba pienākumos. Ja ministru kabinets sēde noslēgsies laicīgāk, tad ministre mūsu sarunai pievienosies un arī viņai adresētie jautājumi tiks viņai uzdoti. Un atbildēti. Nu ko, ķersimies klāt, es atļaujos kā tāds kanāls starp jautātājiem un jums atbildētājiem izvēlējos vienu no jautājumiem, kas tiek uzdots, un daudzos ir caurvijas elements bažas par nākotni, tad šobrīd no jūsu pozīcijām, kur jūs atrodaties, ir tā vēlme saprast, jo informācijas ir ārkārtīgi daudz, kāda ir veselības ministrijas SPKC nākotnes vīzija plāns tuvākajiem pusgadam, ja vakcinācijas rezultātā vīrusa izplatība nemazināsies, vai mēs virzamies uz tādu jaunu dzīves kārtību, ka ceļot, iet uz teātri, sporta pasākumiem, staigāt bez mutes aizsega varēs tikai tie, kas būs vakcinējušies, vai tomēr prasības un iespējas visiem būs vienādas neatkarīgi no tā, vai būs saņemta vakcīna. Tātad vai šī te vakcinēšanās, ja nedos rezultātu, ieviesīs jaunu pasaules kārtību. Un otrs jautājums ir, kas šobrīd
ir jau akmenī cirsts, un jūs zināt, ka nekādas izmaiņas nebūs tā vienkārši notiks, kas vēl ir neskaidrs uz šo te tuvāko pusgadu, un kur vēl būtu vieta diskusijām gan valdībai, gan sabiedrībai. Šādi divi starta jautājumi, un pēc tam mēs iesim ļoti precīzi pa jautājumiem tā, kā precīzi tos ir iesūtījuši mūsu skatītāji. Tad varbūt sāksim šajā gadījumā ar pieteikumu tādā apgrieztā secībā, kā es ekspertus pieteicu ar infektoloģu imunizācijas valsts padomas vadītāju profesoru Dacu Zavacku, tad kā jūs saredzat šo te tuvāko pusgadu, ko tas nozīmē sabiedrībai un kas jau ir tiešām zināms un kur vēl ir no tāda domāšana, meklēšana un kuri vēl ir atvērtie jautājumi. Lūdzu. Paldies. Tas, kas ir zināms, kas ir skaidri zināms, tas, kad kopumā vakcīnas kā tādas ir viens no drošākajiem un efektīvākajiem rīkiem, kā ierobežot infekcijas slimības. Covid vakcīnām daudz kam vēl ir priekšā ceļš un daudz ko mēs vēl uzzināsim par viņu spējām. Tas, kas mūs sagaida tuvākajā pusgada laikā, ir ļoti daudz skaidrojošais darbs, jautājumu atbildes un atbildes no ekspertiem un tiem, kas pārziņ jomu. Un tad es domāju, ka kopā visi ieklausoties, pieņemot uz pierādījumiem balstītas lēmumus, mēs pēc iespējas ātrāk tiksim laukā no šī, un es jau tā kā gribētu teikt, ka mēs visu mūžu nestaigāsim maskās. Tātad vai varu mazliet noprecizēt šo jēdzienu viss mūžs, jo tas es saprotu, ka gadu mīja un tie periodi un laiki ir tādi lieli, bet kad mēs saskatām perspektīvā varētu šis te masku jautājums noiet nos no dienas kārtības? Es pieņemu, ka tas varētu būt dažādās vietās atšķirīgi, piemēram, slimnīcās iespējams, ka mēs vēl ilgi staigāsim un tādās ar trauslākiem cilvēkiem piepildītākās vietās. Droši vien, ka šovasar lielos koncertus Lucavsalā mēs vēl neklausīsimies, bet es gribētu teikt, ka līdz nākamā gada beigām, nu plus mīnus, es ceru, ka mēs varēsim tās maskas novilkt. Paldies par šo te atvēršanas jautājumu sadaļu. Dosim vārdu Elīnai Dimiņai no SPKC. Tad kāds ir jūsu redzējums par to, kas ir zināms, kas ir sagaidāms tuvākā pusgada laikā? Covid-19 pandēmija mums pierādīja, ka mums jābūt ļoti uzmanīgiem, lai skaidru gaišu pateiktu ne tik to, kas notiks pēc pusgada, bet par to, kas notiks pēc nedēļas vai divām nedēļām. Un tāpēc es visu laiku esmu vien vēl piesardzīgāka par to, ko mēs varam patiesi sagaidīt. Un mums noteikti nevajag cerēt, ka tāpēc, ka mēs vakardien ir noticis šis pirmais solis pretī vakcinācijai, ka tāpēc jau mēs esam visu ceļu nogājuši, mēs esam spēruši tikai pirmo soli. Un es pilnībā pievienojos profesorai Zavackai, ka mums ir jāturpina būt ļoti pacietīgiem un jāturpina ievērot tas, ko mēs darām jau tagad. Un tikai tad lēnā garā mēs varēsim atteikties no visa tā ierobežojošā, kas mums šobrīd ir. Nesteiksimies, būsim pacietīgi, klausīsimies ekspertos un rīkosimies tad, kad mums būs dota šī iespēja rīkoties. Ja? Tas, ko mēs runājot par tādu īstermiņu, kas nu ir pilnīgi droši, mēs zinām to, ka vakcīnas ir, kad viņas ir dažādas un ka viņas pakāpeniski ienāks Latvijā, bet, protams, kolēģi varēs vēl to apstiprināt, ka mēs zinām, kas ir mūsu grupas, kuras mēs vakcinēsim, jautājums par to, kad tieši kurš saņems vakcīnu no mums. To mēs, protams, šodien nevarēsim atbildēt visām grupām, bet mēs esam ceļa sākumā. Un kaut kas mums nesteiksimies, jā. Labi, paldies. Dosim vārdu Zāļu valsts aģentūras vadītājam Svenam Henkuzenam. Lūdzu. Paldies. Nu, man faktiski ir tālāk izsakoties divas cepures. Viena ir Zāļu valsts aģentūras vadīšana, un otra cepura ir stratēģijas darba grupas vadīšana, kas faktiski ir iestāžu koordinācija. Un tad atbildot ar pirmo cepuru, es teikšu tā, ka nākamajā pusgadā mēs redzēsim arvien vairāk vakcīnas, kuras tiks reģistrētas, saņemot apliecinājumu, ka tās ir drošas, efektīvas un kvalitatīvas. Mēs šobrīd zinām, ka 20 vakcīnas kopumā ir izstrādes stadijā un jau sarunās ar Eiropas Zāļu aģentūru par reģistrāciju.
Un vēl kopumā 70 zāles ir izstrādes stadijā, kas būs Covid ārstēšanai vai profilaksai. Un tad skatoties ar otru cepuru, es teikšu, ka nākamie 3 mēneši mēs varēsim vakcinēt ar vien vairāk cilvēkus, sākot ar tām grupām, kas ir ar vistrauslāko veselību, un pamazām skatoties jau uz vasaras otru pusi arī visus pārējos cilvēkus, kas vēlēsies vakcīnu saņemt. Paldies. Dodam vārdu arī ģimenes ārstam Ainim Dzelbam. Protams, jautājums no ģimenes ārsta perspektīvas, kur ir šī skaidrība un kur varbūt ir arī neskaidrās lietas uz šo tuvāko pusgadu? Jā, no, es domāju, jautājums ir noteikti sarežģīts. Būs diezgan grūti tā uzreiz atbildēt, jo tādas pareģi spējas, zilnieku spējas nav man. Ja mēs tomēr balstamies, es domāju, tāpat kā visi pārējie mūsu kolēģi uz tiem faktiem, kas ir zinātniski pierādīti, un tad mēs varam attiecīgi balstīt savu lēmumu. Taču, kas mums ir zināms, šobrīd mēs kā ģimenes ārsti saprotam, ka Covid ir ienācis kā nopietna problēma mūsu ikdienā. Un mēs joprojām gūstam pārliecību tam, ka profilakse ir daudz svarīgāka un daudz iespējamāka un bieži vien daudz efektīvāka nekā ārstēšana. Un es domāju, Covid infekcija ir tieši piemērs šim. Un mēs jau skaidri zinām, ka vakcinācija ir tā iespēja, kas spēs mainīt šo situāciju, spēs uzlabot. Es domāju, ka tas jau ir zināms. Fakts, un to mēs šodien pārunāsim, un tas, kas mūs sagaida, es domāju, tas, kas mūs sagaida, ir ar vien vairāk kā sabiedrību nepieciešamība būt tādiem tolerantiem, vienotiem, sadarbīgiem, jo tādā veidā mēs spēsim pārvarēt dažādas problēmas, tas ir tāds diezgan liels izaicinājums, es domāju, mums, un tieši no ģimenes medicīnas konteksta, es domāju, katra, šī te krīze, katra tāda nestandarta situācija ir iespēja attīstībai un iespēja progresam, tai skaitā arī attālinātai medicīnai. Nu, tad es domāju, ka šis ir tas laiks, kas mums gan kā ārstiem, gan kā sabiedrībai kopumā ir jāizmanto, lai attīstītu. Paldies, tāds, es domāju, šim vakaram tāds gauži pozitīvs uzsaukums. Mēs par visiem pieteikumiem arī runāsim arī atsevišķi. Ļoti daudz jautājumu mums, es domāju, ir arī tie, kas ir atbildām tieši ģimenes ārstam un ar ko ģimenes ārsts sastapsies. Nu, mūsu iesildīšanās sadaļā dod vārdu ārstam infektologam profesoram Ūgam Dumpim ar šo te pusgadu perspektīvu. Jā, nu, īstenībā mēs jau zinām, kā šo infekciju tik galā un tādas valsts kā Ķīna, Austrālija, Jaunzēlande tiek galā bez vakcīnām. Un tāpēc tas tā veiksme, kad mēs varēsim, piemēram, maskas nevalkāt, ja kādam tas ir tik svarīgi, atkarīgi ir arī no tā, kā mēs uzvedīsimies, un jo vakcīnas vismaz sākumā būs tikai palīga līdzeklis, un jo veiksmīgāk mēs kombinēsim vakcinēšanu pareizās populācijās arī ar šo noteikumu ievērošanu, jo ātrāk šis brīdis pienāks. Un jāatcerās, ka mēs vasarā arī dzīvojām samērā brīvi. Tā kā tā būs kombinācija, bet šis vīrus, par cik mēs bērnus nu, tā kā drīzumā nevakcinēsim, būs ar mums droši vien visu gadu nu, kaut kāda no izplatība, bet es esmu ļoti optimists, optimistisks. Es domāju, ka pusgada laikā mēs tiešām panākumu būs ievērojami ar vakcīnu palīdzību un arī ar mūsu pašu palīdzību. Paldies. Nu, mēs tversimies klāt konkrētiem jautājumiem, ko uzdevuši ir skatītāji, un mūsu sarunas loģika ir tāda, ka droši vien konkrēti pie kādas nevērsīšos, ja nu man neliksies, ka tas tieši jums ir adresēts vai jautātājs tieši jums to arī nav adresējis. Līdz ar to, tad, kad jautājums izskan, tad jūs uzķeriet un droši slēdziet iekšā mikrofonu un atbildiet. Mums ir tāda pietiekami neformāla Zoom gaisotne, lai ar jautājumiem tiktu galā. Ļoti bieži
uzdots jautājums ir, vai arī pēc vakcinēšanās cilvēks varēs izplatīt vīrusu. Tas ir, ja saķers vīrusu no citiem cilvēkiem, tad tāpat kā līdz šim būs pārnēsātājs un varēs vīrusu izplatīt arī citiem tālāk. Tad par šo te vīrusa izplatību ir tas, par ko cilvēki ļoti satraucās. Kurš varētu uz šo atbildēt? Nekam es uzņemšos vismaz to pirmo domu paust. Patreiz mēs nevaram gan no pētījuma rezultātiem, gan no reālās dzīves novērojumiem pateikt, vai tiešām vakcīna spēs novērst transmisiju. Daži no vakcīnu kandidātiem to skatās diezgan cieši jau kliniskajos pētījumos līdz reģistrācijai. Bet pagaidām, manuprāt, šis jautājums nav atbildams, bet tas, ko noteikti arī ceru Ugu papildinās, kad asimptomātisks cilvēks daudz mazāk izplata šo vīrusu, un tas jau ir būtisks sasniegums, un mēs arī patreiz pēc pārslimošanas beidzam izolāciju, kaut kādā mērā balstoties arī uz šādiem pieņēmumiem. Uga? Paldies, vai... Jā, Ugu var papildināt. Jā, es piekrītu, un to mēs tiešām zinām, ka asimptomātisks, nevis presimptomātisks, tātad inficē reti, un ja mēs vispār šo nu, to vīrusu redzēsim vakcinētajos, tad visticamāk, ka tas būs īsts brīdis un mazā koncentrācijā. Grūti iedomāties, ka tas varētu būt nu, ļoti lipīgs šis cilvēks. Tā kā es domāju, es esmu diezgan optimistisks šajā sakarā, bet mēs to tiešām to mēs vēl nezinām. Tā kā tur būs, šī, bet šīs atbildes arī būs samērā drīz, tā kā es domāju, vēl pāris mēnešus un mēs zinās. Tad, kad ienāks dati par tiem, kas jau ir nopotēti un vai viņi veic šo transmisiju. Cits jautājums šajā kontekstā, vai man jāpotējas, ja esmu izslimojusi COVID-19? Jā, ir jāvakcinējas un ir vairāki iemesli tam. Tas, kas vēl ir papildus skaidrs, tātad apmēram 90 dienas pēc pārslimošanas ir maz ticama vēlreiz inficēšanas, un tāpēc 3 mēnešu laikā pēc pārslimošanas ir tas laiks, ko mēs varbūt, kamēr ir mazāk pieejams šīs vakcīnas, ļaujam savakcinēties tiem, kas nav slimojuši. Un kas ir pilnīgi neaizsargāti, bet kopumā arī no pētījumiem ar dažādiem vakcīnu kandidātiem redzams, ka imunās sistēmas aizsardzība pēc vakcinācijas ir tomēr noturīgāka un augstāka nekā pēc dabīgas slimošanas. Un šajā gadījumā es gribētu teikt, ka dabīga izslimošana nav pozitīvs. Mēs esam pieraduši domāt, viss, kas ir dabīgs, ir ļoti labs. Šajā gadījumā tā ir tā drulete. Kā nu man tas ies, to mēs iepriekš nezinām. Bet katrā gadījumā to rāda arī pēc pētījumiem ar vakcīnām, kad ir pat pētījumos iekļauts tādi, kas ir slimojuši, ja, kas nav bijuši naivi uz vakcīnas saņemšanas brīdi, un tur šī aizsardzība ir noturīgāka. Saistīts ar šo jautājumu arī nākamai zināmā mērā, mēs zināms, cik ilgi saglabāsies antivielas pēc vakcinācijas un vai būs jārevakcinējas? Arī to mēs vēl nevaram atbildēt. Mēs varam vilkt dažādas paralēles ar citām vakcīnām, citiem vīrusiem, matemātiskās modelēšanas, kas diezgan labi strādā ar citu arī vakcīnu zinātnē, bet patreiz noteikti šis jautājums nav atbildams, vai mums vispār vajadzēs, un ja vajadzēs, vai tas būs katru gadu, vai tas būs ik pēc 5 gadiem kā citām vakcīnām. Pagaidām nesteiksimies. Vai kādam, kas papildināms, jā? Jā, ja es varētu papildināt, tad vakcīnu izstrādātāji uzrauga pacientus, kas piedalījās kliniskajā pētījumā, vēl gadu vai divus pēc pētījuma beigām, tieši lai saprastu, cik ilgi ir noturīga imunitāte un vai arī nav kādas vēlākas, iepriekš neparedzētas blakus parādības. Līdz ar to šie dati mums varētu būt pieejami arī salīdzinoši drīz.
Labi, paldies. Liela jautājuma kopa ir par bažām, par blakus parādībām un arī proti saistībā ar to, ka preparāts ir jauns un nu, kā uzvesties cilvēkiem, vai viņi tiks sadzirdēti, ja būs blakus parādības. Konkrēti jautājums, lūdzu sabiedrībai izskaidrot kārtību, kādā pacienti paši varētu ziņot par medikamentu blakus parādībām, kā arī uzsvērt ārstējošo personu pienākumu ziņot par novērotajiem blakus parādībām. Un komentārs ir tāds, no jautātāja, ka Latvijā maz ārsti ziņo par blaknēm. Lūdzu izstāstīt, kur atrodama, piemēram, šāda ziņojuma veidlapa un kā tālāk šos datus plānots apstrādāt un vai pacients sniegto ziņojumu par blakus parādībām regulatorās iestādes apstrādā un tālāk informē zāļu ražotāju tādā pašā kārtībā, kā gadījumos ziņojumos par medikamentu blakus parādībām iesniedz ārstējošā persona. Tad lūk tāda plaša jautājuma kopa blakus parādības to uzraudzība, reģistrācija, kurš par to ziņos, kur tas būs redzams un vai šī sistēma būs pietiekami efektīva un caurspīdīga, kurš varētu par šo nokomentēt un atbildēt? Es varbūt varētu sākt ar komentāru par kopējo blakus parādības uzraudzības procesu un tad varbūt kāds no klīniskās prakses varētu papildināt. Tātad jautātājs jau acīm redzot ir... Faktiski uzvedinājis mūsu šo svarīgo tematu blakus parādības, kas ir faktiski visām zālēm iespējamas un arī vakcīnām blakus parādības ir iespējamas un svarīgi ir, ka šis process tiek pāraudzīts. Un tieši tā gan pacients, gan ārstniecības persona var un ir nepieciešams ziņot par blakus parādībām. Jebkurš pacients to var izdarīt zāļu valsts aģentūras mājaslapā, tad pat pirmajā sadaļā labajā pusē ir tas saucamais baneris, uz kuru uzklikšķinot var aizpildīt blakus parādības ziņojumu, šajā gadījumā arī par vakcīnu. Un tālāk šis blakus parādības ziņojumi tiek apkopoti vienotā Eiropas Savienības datubāzē, jo Latvija ir salīdzinoši maza pret lielākām valstīm. Un tad tas ļauj noteikt, vai zināmās blakus parādības nav biežākas nekā bija klīniskajos pētījumos, un arī novērtēt, vai nav kādas jaunas blakus parādības, kas iepriekš nebija novērots klīniskajos pētījumos. Nu, tad es varbūt došu vārdu kādam, kas gribētu papildināt par klīnisko praksi, varbūt par šodien novērotām un vakar novērotājām blakus parādībām, ja tādas bija. Jā, kurš papildinās par klīnisko praksi? Es papildināšu arī par to, ko minēja jautājumā, ka līdz šim ir maz ziņots. Nu, līdz šim tās vakcīnas, ko mēs esam lietojuši, tur arī nav bijis daudz ko ziņot. Es nevarētu teikt, ka nu, kad ārti baidītos ziņot, es arī pati man diezgan ilgi pieredze gan vakcinācijas centrā, gan arī stacionārā. Mēs tiešām aktīvi ziņojam, ja ir ko ziņot. Un ārtiem tātad tas nav nekāds jaunums. Mēs gan neziņojam zāļu valsts aģentūrām, mēs ziņojam slimību profilakses un kontrolas centram. Un tad tikpat būtiska sadaļa šajā ziņošanas procesā ir cēloņu sakarības izvērtēšana, jo mēs jau ziņot varam un, kā teica Henkuzen kungs, vajag ziņot, jo tikai tā mēs kaut ko varam atklāt. Un tad ir tikpat būtiski saprast, vai šis notikums ir saistīts ar vakcināciju, tur parasti iesaistās vairāk eksperti un tikpat svarīgi ir, šo atgriezenisko saiti sniegt gan ārstam, gan iespējams arī pacientam, kāds tad ir šis rezultāts. Es varbūt arī lūkšu šo slimību profilakses kontrolas centru papildināt, un kā jau arī minēja Henkuzen kungs, tad nu, ir tās retās lietas, ko mēs nu, nekādīgi nespējam pateikt līdz reģistrācijai, bet jāņem vairāk mūsdienu zinātne. Attīstība arī tehnoloģija jau daudz ko novērš, un mēs esam daudz mācījušies no pagātnes kļūdām. Es pie kā cēlūdzu. Varbūt papildināt profesoru par ziņošanām par blakus parādībām pēc vakcinācijas, tad šobrīd arī, lai mazliet to sistēmu padarītu harmoniskāku un tādu visiem vieglāk uztveramu, tad šobrīd mēs arī ar sadarbībā ar Zāļu valsts aģentūru esam izveidojuši šo vienoto veidu, kā saņemt signālu par ārstu ziņotām situācijām. Un tāpēc es arī aicinātu visus cilvēkus, kuriem ir šaubas pēc vakcinācijas par to, kas tas ir, kas ar viņiem notiek, noteikti informēt savu ārstu un arī, ja ir tiešām kādas situācijas, tad sniegt šos ziņojumus, jo viņi tiks katrs izvērtēts un tālāk arī pie nepieciešamības piesaistīt eksperti, lai izdarītu tos gala
riska tos novērtējumus par cēloņu sakarību. Ja, jo, protams, kā jau profesori teica, tad līdz šim mums nav bijušas tādas paziņojumi ir maz, un par to mums jābūt priecīgiem, un, bet es jebkuru šobrīd aicinātu, protams, ziņot un vēlreiz ziņot, jo vairāk mums būs informācijas, jo arī drošāk mēs visi jutīsimies, jo tieši informācijas trūkums bieži vien rada arī lielākās bažas. Un, protams, kā jau arī Zaļās aģentūras pārstāvs teica, tad mums ir jārēķinās, ka katram medikamentam ir kaut kādas izpausmes, un tām arī mums jābūt gataviem. Ja, par to mēs noteikti vēl arī šodien runāsim. Jā, paldies. Jā, Zelta kungs, lūdzu. Jā, es varbūt arī papildināšu. No, ģimenes ārsti mēs esam vieni no galvenajiem, es teiktu tādiem galvenajiem vakcinācijas un imunizācijas kalendāra realizētājiem Latvijā. Un mēs tad vakcinējam gan pieaugušos, gan bērnus, un es gribētu teikt, varbūt no savas pieredzes, nu, mūsu praksē tā visu notaļ aktīvi iesaistās piedāvā pacientiem veikt vakcināciju pret gripu. Mēs katru gadu vakcinējam aptuveni 800 līdz 900 pacientiem savā praksē. Man ir praksē mazliet vairāk par 2000 pacientiem. Un es gribētu teikt, ka šo gadu laikā, cik mēs tā diezgan intensīvi strādājam, mums nav bijuši tādi gadījumi, kad mums būtu jāinformē slimību profilakses kontroles centrs. Ja, un tas liecina par to, ka šīs vakcīnas ir labi panesamas, un mums arī nav bijušas arī situācijas, kad mums būtu jāinformē arī šīs institūcijas par kādām problēmām veicot vakcināciju zīdaiņiem un bērniem. Līdz ar to es gribētu teikt mūsu sabiedrībai, mūsu klausītājiem, kad arī es reizēm saskaros, cieši varbūt dažādos interneta vietnēs vai dažādās publiskajās tādās vidēs, un sarunās par šim te vakcīnu, kaut kādām plaknēm, par kaut kādiem nevēlamiem notikumiem. Taču kā ģimenes ārsts, kurš jau strādā ļoti ilgi, es gribētu teikt, ka īstenībā mēs šādus nevēlamus notikumus savās ikdienas praksēs neredzam, un esam visnotaļ pārsteigti par kādu informāciju, kas ienāk varbūt un no zināmā veidā mulsina mūsu sabiedrību. Tāpēc, es domāju, ka arī gan šīs jaunās vakcīnas kontekstā, gan arī citu vakcināciju kontekstā ir jāparunā ar ģimenes ārstu un jārod atbildes uz šiem te jautājumiem, kas ir, protams, aicinātu arī visu mūsu sabiedrību būt modriem, un ja ir kādi nevēlami notikumi, protams, ziņot, un ģimenes ārsti vēl varams iet citā aspektā, gribētu teikt, ņemot vairāk, ka mums ir izmainīta šī te kompensējumu medikamentu izrakstīšanas kārtība Latvijā. Tad arī mēs varbūt arvien vairāk esam iesaistīti, nu, ziņojot kaut kādus savus novērojumus. Tā ka droši, ja pats pacients uzskata, ka ir kāda problēma, kas ir saistīta ar vakcīnas saņemšanu, tad var ziņot gan paši, vai arī informējiet ģimenes ārstu un kopīgiem spēkiem, mēs nodosim informāciju, lai informētu atbildīgās iestādes. Jā, profesorai piebilstams vēl kas. Jā, es gribēju arī pateikt, ka tieši ar Covid vakcīnām mēs esam tādā, nu, vairāk vai mazāk nebijušā situācijā, kad ļoti daudz vienlaicīgi cilvēkiem, nu, lielākajā daļā pasaules valsts notiek šī vakcinācija. Un tādas retākās lietas, kas varbūt parādās vienam uz 100 tūkstošiem, vienam uz miljonu, vai kaut kādā varbūt ilgākā laika periodā, mēs zinām, pagātnē ar vakcīnām tādas lietas ir notikušas. Tad šeit tā priekšrocība ir tāda, ka pirmkārtām pirmās valstis, kas vakcinē augsti attīstītas valsts, tai skaitā arī uzraudzībā un ziņošanā, un neviens neslēps neko, mēs diezgan ātri to uzzināsim. Tieši ar Covid vakcīnām arī varbūt Zaļos aģentūra var papildināt. Šis tīkls ziņošanai un uzraudzībai ir vairāk tam ir pievērsta uzmanība, lai tas būtu nekavējoties, un līdz ar to mēs to principā uzzinām acu mirklī, ja kaut kur ir kāds signāls, tad mēs to uzzinām un papildus tam pievēršam uzmanību. Nu, šajā ziņā arī tā ir tāda vēsturē nebijusi situācija ar šiem vakcīnām. Labi, paldies šo jautājumu ciklu. Ja vien nav Zāļu valsts aģentūrai papildinājumu šajā brīdī, nu, es varētu pavisam īsi papildināt, ka Eiropas zāļu aģentūra tiešām tur rokas pulsi, jo mēs apzemēs to atbildību, kas ir uzlikta uz zāļu aģentūru tīklu.
faktiski Eiropas aģentūra apvieno visas nacionālās aģentūras, un tas, kas attiecās uz mazāk steidzamiem blakus parādību ziņojumiem, tad Eiropas aģentūra plāno reizi mēnesī taisīt tādu kā apkopojumu par vakcīnu drošumu, un, protams, ja ir kas steidzams, tad attiecīgi ir tāds saucamais steidzamo ziņojumu tīkls, kur tad nekavējoties tiek pieņemts lēmums, ja ir kāds signāls, attiecībā uz kuru nepieciešama rīcība. Labi, paldies. Mēs tiem, kas pieslēdzās mums tikai tagad, mēs esam diskusijā, kur atbildam uz skatītāju jautājumiem. Šobrīd atbildam uz tiem jautājumiem, kas ir iesūtīti iepriekš. Diskusijas pēdējo pusstundu veltīsim jautājumiem, ko jūs iesūtat tagad. Un šo jautājumu ir ļoti daudz, un tas ir ļoti labi. Paldies jums liels. Mēs mēģināsim pēc labākās sirdsapziņas tos arī iesūtīšanas secībā atbildēt. Tas ir arī veids, kā mēs šobrīd ejam cauri jautājumu atbildēm iesūtīšanas secībā. Viens no jautājumiem, kas ir būtisks, vai būs iespēja vakcinēties tiem, kam sākotnēji nav noteiktajās mērķa grupās par naudu vai kā citādi. Tad, lūk, daudz, šis ir viens no jautājumiem, bet citi arī ar to saistās, ja es neesmu mērķa grupā, kādas man būs iespējas? Nu, es varu mēģināt pavisam īsi uz šo jautājumu atbildēt. Tātad iespējas būs vakcinēties visiem, kas to vēlās, un mēs sākam ar prioritārajām grupām, un vēlāk būs iespēja visiem. Vēlāk ir provizoriski vasara, un vakcīnas nebūs pieejamas vismaz noteikti ne pirmajā gadā par maksu. Varbūt vēlāk, ja tas būs nepieciešams, tad var būt, bet šobrīd nav tāds plāns. Tātad tas ir, kā saka, stabili zināms, ka pirmajā gadā par maksu nopirkt kaut kādu papildu iespēju nebūs iespējams? Nē, nebūs iespējams nopirkt par maksu, jo mēs faktiski runājam par pieejamību, un šajā brīdī mums jābūt solidāriem pret tiem, kuriem veselības stāvoklis ir vājāks nekā citiem. Paldies. Turpinot uzdot jautājumus, vai saņemot uzaicinājumu vakcinēties, personai būs iespēja izvēlēties, kāda ražotāja vakcīnu lietot, jo, ja pareizi saprotu, tad Latvijā ir plānots saņemt dažādu ražotāju vakcīnas. Tad par šīm te izvēles iespējām no dažādām vakcīnām, kurš varētu nokomentēt šo jautājumu? Nu, es varu mēģināt nokomentēt arī šo jautājumu. Tas, ko mēs skaidri zinām, ka šobrīd, ņemot vērā vakcīnu, ļoti ierobežoto pieejamību izvēles nav un ļoti ticams, ka pirmajā ceturksnī ar izvēle nebūs. Skatoties tālāk uz otro un trešo ceturksni, iespējams, ka būs kāda izvēle, bet atkal mēs esam pakārtot ražotāju piegādēm. Un ja būs objektīva apstākļa, kāpēc mēs vienu vakcīnu izmantosim kādai grupai, un neizmantosim citam, piemēram, tāpēc, ka viņi ir vieglāk uzglabāt, aizvest tālāk, vai viņi ir piemērotāk kādai grupai, vai ja kāda vakcīna tiks reģistrēta ar vienu devu, tad mēs skatīsimies, kurai grupai mēs varam visefektīvāk izmantot to priekšrocību, kas ir. Bet, nu, iespējams, ka trešajā ceturksnī varēs arī būt izvēlīgs cilvēks pacients. Es varbūt piebildīšu no imunizācijas padomas, kas ir tātad ekspertu grupa, ja nākot datiem klāt un jaunām vakcīnām, ja mēs skaidri redzēsim, ka kāda no vakcīnām ir vairāk iedarbīga vai piemērotāka kādai konkrētai pacientu grupai vai cilvēku grupai, tad viennozīmīgi mēs šīs rekomendācijas sniegsim un tad kaut kas varētu mainīties. Jo es domāju, ka īsti cilvēkam, kurš neorientējās vakcīnās, pašam pateikt, man labāk patīk tā A vai man labāk patīk B, nu tas varbūt nebūs tik kompetenti un prasmīgi, tā kā noteikti, ja kaut kas valstiskā mērogā būs nepieciešams rekomendācijām imunizācijas padomu tajā palīdzēs, un ja nē, tad noteikti to vajadzētu arī pārunāt ar ārstu, ja būs šīs izvēles iespējas. Varbūt es varu palūgt Dzelbas kunga komentāru, jo visticamāk, ka ģimenes ārsts būs tas, kuram arī uzdo šos jautājumus par izvēles iespējas. No tīri hipotētiski un tā raugoties nākotnē, mēs varētu šādu situāciju piedzīvot. Ja arī šobrīd mums, pieņemsim, ir pacientiem, mēs varam piedāvāt dažādu ražotāju vakcīnas, teiksim, pret ērču encefalītu. Nu, vienam varbūt patīk vienam otru, bet no šajā situācijā runāt par ērču encefalītu vakcīnas ir pietiekami līdzvērtīgas un tur nebūtu varbūt pat vietas īsti diskusijai.
ņemot vērā šīs jaunās Covid vakcīnas, ka tās ir, ir dažādas, un mēs šobrīd lietojam, tad uzsākam šo te Pfizer un BioNTech vakcīnu, kas ir mRNS vakcīna. Un ja būs tāda situācija, ka mums ir paralēli pieejama arī citu ražotāju vakcīnas, kur ir izmantotas citas tehnoloģijas, un pieņemsim zinot situāciju, ka pacientam ir pieņemsim nu, nopietna alerģiska reakcija bijusi, vai ir pieņemsim kaut kādi alerģijas dati anamnēzē, un man kā ģimenes ārstam ir iespēja izvēlēties vienu vai otru produktu, tad, protams, ka tas varētu, tā varētu būt zināma priekšrocība. Tāds scenārijs pastāv, taču šobrīd, es domāju, nu, tuvākajā pusgada laikā, ja mēs tā noliekam tādu laika rāmi šodien, ar ko mēs arī iesākam, es domāju, ka tādas diži lielas izvēles iespējas nebūs, un mums būs jāmēģina saprast to, kurām tad iedzīvotāju grupai šī vakcīna ir visvairāk piemērota, droša, un, protams, arī izmantot vajadzības gadījumā, ja ir kādi tur alerģija vai ierobežojumi riski, mēs varam varbūt kādu brīdi gaidīt līdz nu, to vēlamo produktu. Ja? Nu, tas no ģimenes ārsta skatu punktu. Jā, paldies. Dimiņas kundze, lūdzu. Varbūt papildinot, kas varbūt negluži par to, vai būs izvēle vai nē, bet tas, kas ir viennozīmīgi šobrīd skaidrs par pirmo vakcīnu noteikti, ka attiecībā uz otro devu būs jāsaņem tieši tā paša vakcīna, kas ir saņemta kā pirmā deva. Tas nozīmē, ja pirmajā devā saņēma šobrīd vakcīnu, tad visticamāk arī nu, noteikti otrā deva tā pati vakcīna jāsaņem. Un to es arī aicinātu paturēt visiem prātā. Skaidrs, tātad nejaukšos šīs te vakcīnas. Šajā kontekstā arī jautājums ir, un vairāk cilvēku pauž bažas, un nu, no iesūtītā jautājumiem arī tie, kas atrodas šajās te grupās, ko vakcinēs pirmos, kā plānots rīkoties ar personu, kurai saņemot uzaicinājumu vakcinēties, kura saņemot uzaicinājumu vakcinēties, uz to neatsauksies vai atteiksies no vakcinācijas, vai šādā gadījumā persona zaudēs savu rindu pēdiņās vakcinācijas plānā, vai tomēr jebkurā brīdī varēs atkal pieteikties uz vakcināciju un nekavējoties to saņemt. Tad varbūt šo pakomentēt aspektu par atteikšanos vakcinēties un nu, šo cilvēku tālākajām dzīvēm, it īpaši, ja viņi atrodas kādās no šīm te mērķu grupām, kuras valsts apņēmusies vakcinēt. Kurš varētu mums nokomentēt gan šo jautājumu par rindu, vietu tajā, gan par nu, plašāku perspektīvu, kādas ir izvēļu konsekvences cilvēkiem, kas no vakcīnas atsakās. Kurš būs tas, kurš metīsies pirmais iekšā šajā jautājumā? Labi, es mēģināšu šķelt ledu, un es nešaubos, ka pārējie kolēģi man papildinās. Tātad, ja cilvēks atteiksies no, savas, no sava pirmā piedāvājuma vakcīnu saņemt, tad viņam netiks liekt vēlāk iespēju pārdomāt. Tas ir pilnīgi saprotami, ka daļa cilvēki ir sākotnēji piesardzīgāki, un daļa cilvēki ir atvērtāki visam jaunajam, un attiecīgi cilvēks, protams, varēs saņemt arī šo vakcīnu vēlāk brīdī, ka viņš būs sapratis, ka viņš to tomēr vēlās. Tas, ko mēs nevaram garantēt, ka, ja tā ir ārstniecības persona, ka nākamajos ceturkšņos šī vakcīna būs tikpat ātri pieejama, teiksim, ja beidosies rinda vakcinācijas kabinetā, tad būs jāstājās rindā kopā ar pārējiem cilvēkiem. Tātad tā vieta rindā tomēr tiek zaudēta, viņš aiziet uz nākamās rindas sākumu, ja es tā pareizi saprotu. Es varbūt piebildīšu, kā tas arī ārstniecības personām un tālāk arī iedzīvotājiem, tātad tas, kā mēs apzinām vai savā iestādē šos gribētājus, vai tie būs ģimenes ārsts, kas uzrunās savus pacientus, mēs veidosim pierakstus tātad, konkrētā dienā, konkrētā laikā, pēc tam atgādināsim un savukārt, ja kāds spēkšņi pārdomā vai viņam ir citi iemesli, kāpēc viņš neatnāk, mēs mēģināsim šīs vietas aizpildīt ar citiem, lai nebūtu tāda dīkstāve. Tāpēc noteikti vispirms nevienam netiks ar viņu, viņam nepajautājot, viņam iedots laiks un diena, kad tev jānāk un ja tu neatnāc, tad nezinu, kad tu varēsi atkal atnākt, jā. Bet tas viss tiks saskaņots, bet, protams, tas nebūs tā, ka braucu garām, izdomāju, iegāju un savakcinējos. Paldies, paldies par komentāru. Vai vēl kādam, kas bilstam šajā sakarā?
Nu, varbūt ir tāds praktisks jautājums, ja, ja mēs skatāmies, ka tā kā, tiešām vakcinācijas iestādes grib ļoti, mums nav vakcīnas uzreiz visiem, un tāpēc mēs gribam ļoti prātīgi viņus lietot, un tāpēc, ja kāds 10 minūtes, ja viņš ir pieteicies uz vakcināciju, un pirms tam pēkšņi pēdējā brīdī pārdomā, tad tas, ir, tad tas nozīmē atņemt vakcīnas devu kādam citam. Tā kā, ja ir pieteicies cilvēks uz šo vakcināciju, tad tas, ja grib maini savas domas, tas jādara pietiekami laicīgi un nedrīkst vienkārši neierasties uz vakcināciju, īpaši, kamēr mēs lietojam šo pirmo vakcīnu. Jo mums katra deva ir kāds aizsargāts veselības aprūpes darbinieks. Jā, paldies, Galbas kungs, jā. Jā, es arī varbūt pavisam īsti gribētu piebilst, mēs arī saskaramies jau ar tādām līdzīgām situācijām, bet citu vakcīnu kontekstā, jo šobrīd primārā veselības aprūpe mēs strādājam arī stingri pēc pieraksta un stingri pēc grafika, un arī šogad mums tas, pieņemsim, bija brīdis, kad gripas vakcīnas mums arī bija tādā noteiktā skaitā, cik tās bija. Protams, mēs sākām un vakcinējām ar prioritārām grupām, Ja kāds atteicās vai nevēlējās tai laikā, tad, protams, mēs piedāvājām nākamām grupām. Protams, ja mums šīs gripas vakcīnas ir pieejamas un cilvēks ir pārdomājis, mums nav nekāda problēma, mēs vakcinējam. Vienīgā problēma ir potenciāli arī tāda ar šo vakcīnu, ka tās vakcīnas nebūtu to tajā brīdī. Vai arī tur jau ir iesāktas citu personu vakcinācija un tas gripētais ir vienkārši, viņam nāksies atkal gaidīt. Bet, nu, es domāju, tāda situācija, kad mēs varētu, kādu vienkārši, ja kāds palaidis garām savu rindu un atpakaļ, viņš vairs nevar saņemt šo pakalpojumu, es domāju, ka tāda situācija viennozīmīgi neveidosies. Paldies. Ķersimies klāt lielākai tādai jautājumu grupai par izvēlēm attiecībā uz dažādiem zāļu ražotājiem. Un tad šis te pirmais jautājums, saistoties atkal ar blaknēm, man ir jautājums, kāpēc zāļu ražotāji atsakās uzņemties atbildību par blaknēm, tas vien cilvēkos rada aizdomas par vakcīnas drošumu. Šāds jautātāji komentārs ienācis. Tad varbūt šo var pakomentēt zāļu tie, kas saprot zāļu ražotāju loģiku, tad kā ir ar ražotāju atbildību un šo te blakus parādīšanos. Es īsti nepiekrītu formulējumu, ka ražotājs atsakās uzņemties atbildību par blakus parādībām. Tas, kas mums ir jāsaprot, ka, faktiski mēs jau to atkārtojam regulāri, bet jebkurām zālēm blaknes ir iespējams. Un visas tās blaknes, kuras ir zināmas uz reģistrācijas brīdi, tiek izvērtētas reģistrācijas procesā. Un tā tālēn izsakoties, mēs liekam vienā kausā visus ieguvumus, kas ir pacientam, un otrā kausā visus riskus, kas ir pacientam. Un tie riski ir blakus parādības tajā skaitā, un mēs viņus zinām. Un ja kaus pasvarās par labu ieguvumiem un riski mazāki, tad šī brīdī viņiem tiek sniegt iespēja doties tirgu un zāles pārdot, nestoties to, ka mēs zinām, ka blaknes ir iespējams, bet ieguvums ir lielāks nekā risks. Un faktiski, runājot tad par pacientu aizsardzību, tad mums ir Latvijā un visās valstīs, Ir noteikti kārtība, kā tiek aizsargāti pacienti, kas ir cietuši no veselības aprūpes, kaut kādām problēmām, kas ir ārstniecības riska fonds, kuram cilvēkam tiek kompensēti zaudējumi, kas ir radušies ārstniecības procesā, ja tādi ir gadījušies. Paldies. Paturpināsim šo. Tāds kombinēts jautājums, kāpēc tiek iepirktas vakcīnas no dažādiem ražotājiem un kāpēc netiek anulēts vakcīna iepirkums no AstraZeneca, ja zināms, ka tās kvalitāte ir zema, kā jautātājs to ir uzzinājis. Cik saprotu, tad mums nav tā kā citās valstīs, piemēram, Izraēlā, kur vakcinācija būs līdzvērtīga visiem ar Pfizer, te tā tiek dalīta slāņos. Vai tā tas ir un kāda būtu jūs atbildi uz šo jautājumu? Tātad vakcīnu iepirkumu veidoja Eiropas komisija un Latvijas pārstāvis bija Nacionālais veselības dienests. Eiropas komisija veidoja šo vakcīnu portfeli dažādojot izstrādes tehnoloģijas, jo mēs vēl joprojām nevaram būt droši, ka pilnīgi visas vakcīnas nonāks līdz reģistrācijai. Līdz ar to riski tiek dalīti, lai mēs neliktu visu kārtu tikai uz vienu vakcīnu, kas iespējams pēc tam vēlāk nemaz nesniegs reģistrāciju. Un tāpat Pfizer vakcīna izrausies pa priekšu, bet ir vēl vairākas vakcīnas, kuras plānots janvārī reģistrēt. Un tad attiecībā uz jautājumu par AstraZeneca efektivitāti, es noteikti nevaru piekrist, ka efektivitāte būtu vērtējama kā zema, gluži pretēji. Efektivitāte vērtējama kā ļoti augsta,
Turklāt AstraZeneca vakcīna ir faktiski vienīgā, kur šobrīd mēs zinām, ka pētniecības stadijā tika uzraudīta arī transmisija, asimptomātiska transmisija, kas arī ļoti vērtīga, jo mēs jau tanī brīdī būsim informētāk par tieši šīs vakcīnas iespējams samazināt asimptomātisku COVID transmisiju, kas ir ļoti vērtīga, līdz ar to faktiski viņa nekādā mērā nav vērtējama kā sliktāka, kā Pfizer vakcīna vai kā cita no vakcīnām, kas šobrīd izstrādes stadijā. Vai kādam vēl kas piebilstams pie šīs atbildes? Jautājums arī vai taisnība, ka lietuviešus vakcinēšot ar Sputnik 5? Varbūt vispār Sputnik lomu un klātesamību šajā te diskusijā jūs varētu pakomentēt, jo daudzi jautā par to, kāpēc neizvēlēties vakcīnu no Krievijas, piemēram, kāds ir šis te pamatojums un ko savukārt nozīmē sadarbība ar Sputnik izstrādātājiem, kādas tam var būt konsekvences, vienmēr cakot Sputnik 5 un vakcinēšanās, kurš varētu šo jautājumu atbildēt. Nu, tīri no zaļu reģistrācijas puses, principā, jebkura vakcīna būtu jāreģistrē Eiropas zaļa aģentūrā, un šobrīd Eiropas zaļa aģentūrai nav nekāda informācija par šo vakcīnu, kas būtu nepieciešama reģistrācijai, līdz ar to mēs viņu nevaram izmantot bez reģistrācijas, un man nav nekāda informācija par to, ka Lietuva plānot izmantot šo vakcīnu cilvēku vakcinācijā Lietuvā. Mhm. Paldies vēl par Sputnik 5, ja varētu pakomentēt no tā, kas ir izskanējis, jo šis ir pietiekami būtisks jautājums. Jebkurā tirgū, ja ir kāds alternatīvs preparāts, tad kā pret to attiekties un varbūt tā būtu bijusi kāda pareizā izeja vai tieši pretēji. Tad, ja varētu mazliet no savas profesionalitātes perspektīvas ieskicēt, kā jūs redzat šo laukumu. Es varbūt piebildīšu par Sputnik, tātad tehnoloģija ir ļoti līdzīga kā ar AstraZeneca, un nepavēlti mēs esam dzirdējuši, ka viņi sadarbojās tieši zinātnisko datu jomā, un tas ir apsveicami. Tātad, ja ir iespējama šī līdzvērtīgā datu salīdzināšana, tad ieguvēji būs visi. Tāpēc... Jā, tas laikam būs mans vienīgais komentārs, un es arī noteikti gribētu pateikt, ka nezinu, kāpēc radies kādam ir iespējas, ka AstraZeneca ir mazāk efektīva vai kā savādāk mazāk vērtīga vakcīna, pilnīgi noteikti ne, un AstraZeneca tehnoloģijai ļoti labu ierosinātā šūna imunitāte, kas ir būtiska pie vīrusa infekcijām. Paldies par komentāru. Kādam vēl kas piebilstams? Nākamais jautājums. Jā, Jauga, jā. Ja, nu, ja par Sputniku otrās fāzes vērtījums ir nopulcēts prestižā žurnālā The Lancet, un nav publikācijas par trešās fāzes vērtījumu, tā kā nu, nevar teikt, šī vakcīna ir slikta vai kaut kādā veidā, tātad, bet Eiropa jau pieturās pie vienotiem reģistrācijas, noteikumiem, un mēs esam Eiropas Savienības valsts, un tāpēc nu, Latvija vai Lietuva nu, diez vai uzņemsies atbildību pirkt nereģistrētas vakcīnas un lietot, nu, tas būtu, pašien citi vēl var papildināt šo, tā kā nu, jāsaprot, ka nu, tas Sputniks nav tik tālu vēl aizlidojis nemaz. Tā kā, bet, nu, jā. Skaidrs. Ja kādam vēl kas papildinām šajā jautājumā, tad jā, ja nē, tad par Sputniku šobrīd slēdzam. Jā. Īsi, nu, vispār jau interese par medikamentiem, kas ir ražoti vēl Krievijā, Baltkrievijā, nu, mūsu sabiedrībai ir. Un nu, ļoti bieži ir tādi diezgan nostaļģiskas tādas sajūtas attiecībā par šiem medikamentiem, un mēs daudzi atceramies agrāk lietot uz dažādu tur bija, nu, kas tik nebija ja, no šiem medikamentiem lietoti praksē. Un cilvēki vēl mēģina arī ievest šos medikamentus, jautā ģimenes ārstiem par medikamentiem, kas ir ražoti Krievijā, jā, kas varbūt cenas ziņā ir varbūt reizēm pievilcīgāki. Tas, ko mēs parasti skaidrojam un atbildam pacientiem, kad mēs pieļaujam, ka šie medikamenti, protams, ir labi. Es pieļauju arī, ka šī vakcīna ir efektīva.
Taču tās prasības, ko mēs izvirzam medikamentiem mūsdienās Eiropā, Rietumvalstīs, ir ļoti augsti. Un lai mēs sasniegtu šo te, no, vienoto gan ražošanas standartu, gan ka mēs varētu, teiksim, kā ģimenes ārsti, uzticēties tiem medikamentiem, ko mēs parakstam saviem pacientiem ikdienā, lai tie būtu tādi paši līdzvērtīgi medikamentiem, kas tiek izmantoti austrumu valstīs. Ja, nu tad, es domāju, ka tas ir diezgan liels darbs, un tur ir pamatā ir vajadzīgi ļoti, ļoti lieli pētījumi, kas ir atbilstoši mūsdienu prasībām, lai mēs varētu droši šos medikamentus lietot praksē. Tad pamatā arguments, es domāju, šeit būtu medikamentu un vakcīnu drošība un visu šo pētījumu, veikšana atbilstoši mūsdienu prasībā. Paldies par papildinājumu. Tiem, kas pieslēdzās mums, piemēram, šobrīd, mēs esam diskusijā par vakcinēšanos un vēl esam sadaļā, kur atbildam uz iesūtītajiem jautājumiem. Un jau pēc drīz, pēc īsa laika drīz, ķersimies klāt arī tiem jautājumiem, kas ienāk dažādās platformās. Šobrīd mēs tiekam translēt gan TVN tiešraidē, gan Latvijas sabiedriskā mēdija Facebook mājaslapā, gan Veselības ministrijas Facebook un SPKC Facebook, kur vien Facebooks ir tāds sajūta šovakar, mēs tiekam translēt. Un jūs droši varat uzdot savus jautājumus, un mēs pēc labākās sirdsapziņas mēģināsim uz tiem atbildēt, ja neatbildēsim, tad pēc tam taisīsim citu pārēdu, kur atbildēsim. Līdz ar to jautājumi ir tiešām ļoti, ļoti daudz un apjomīgi, un ļoti specifiski, un mēs uz specifiskiem jautājumiem arī mēģinam rast atbildes šovakar. Jautājums šāds, kā speciālisti var paredzēt, ka nebūs nākotnē proti 1 līdz 20 gadu laikā nekādas negatīvas sekas reproduktīvajai sistēmai, kā arī negatīvas sekas neparādīsies pēcnācējiem, kur vecāki būs saņēmuši vakcīnu, ja vakcīna ir izmēģināta īsa laika posmu un pieņem, ka tādu datu nav. Un šis jautājums un šī te baža par reproduktīvo sistēmu ietekmi ilgtermiņā, jo tā ir loģiski, nav iespējams bijis to atmērīt līdz šim, ir ļoti daudz un plaši uzdots jautājums. Tad vai jūs šo varētu pakomentēt no savas perspektīvas un mēģināt atbildēt uz šo jautājumu? Kurš pirmais? Es saprotu, ka mēs jau 51 minūtu runājam, sākumā jūs smaidījāt, tagad tas enerģijas līmenis ir mazliet nokraties, tā kā uzvalkamies, saņemamies. Tātad kā var paredzēt, ka nebūs problēmas, piemēram, pēc 20 gadiem no tā, ka cilvēks vakcinējas šodien? Labi, es mēģināšu laust to ledu, bet es labprāt gribētu, ka Zaļvalsts aģentūra arī iesaistītos šī jautājuma atbildēšanā. Tātad ļoti daudz, kas ir atkarīgs arī no vakcīnas sastāva, no medikamentu sastāva. Mums ir vielas, ko mēs zinām par viņu potenciālo ietekmi uz augli vai uz reproduktīvo sistēmu. Un te es ceru, ka Zaļvalsts aģentūra arī papildinās, bet pirms mums nav šo datu, mēs parasti vienmēr nostājamies piesardzības pusē un sakam, kamēr mums šie dati nav, mēs nesakam, ka drīkst. Tātad to, kas notiks pēc 20 gadiem no vakcīnas, ir arī ņemot vērā analoģiju ar citām vakcīnām mūsu dzīvē. 20 gadi ir pārāk ilgs laiks, lai tur būtu kaut kāda ietekme. Un es pieņemu, ka tagad šis jautājums ir sabiedrības galvās vairāk tieši tāpēc, kad ir izskanējusi šī piesardzības ziņa, kad rūtniecas mēs nevakcinējam, sievietes, kas zīda bērnus, mēs arī patreiz neiesakām, bet tas nav tāpēc, ka mums ir pamatotas aizdomas, ka tur būtu kāda slikta ietekme, bet rūtniecas un mazi bērni medikamentiem, kas nav sākotnēji paredzēti tieši specifiski viņu vecuma lietošanai, šis apgalvojums, ka mēs to drīkstam bez bažām, vienmēr nāk ar laiku ar tātad faktiem, kas ir radušies vien pētījuma rezultātā un vēl kā ar citiem medikamentiem arī ar vakcīnām un līdz šim daudzām vakcīnām vienmēr tajā pētījuma populācijā un tagad ar Covid vakcīnām mums ir Es laikam gribētu teikt, ka pa visiem kandidātiem kopā vairāk 100 000 vienmēr būs kāds, kas paliks stāvoklī, būs kāda sieviete, kas saņems vakcīnu pēc ilgāk vai mazāk ilgu laiku,
kļūst grūtniece. Un arī šie pirmie rezultāti diezgan daudz sākotnēji dod tālāko rekomendāciju sniegšanai. Un cik man ir informācija par šiem zāļu kandidātiem, vakcīnu kandidātiem, tad līdz šim nav bijusi novērot kaut kādu, kad varētu būt nelabvēlīga ietekme vai iznākums, bet, protams, vakcīnu saņēmēju populācijā pētījumā neviens bērns vēl nav piedzimis. Paldies, jā, Zaļa valsts aģentūra. Jā, paldies. Nu, kā jau profesori minēja, tad tieši tā fertilitātei tiek pievērsta pastiprināta uzmanība jau agrīnā stadijā, brīdī, kad zāles tiek pētītas tikai uz dzīvniekiem, un jau šajā stadijā tika secināts, ka netiek novērāta nekāda tieši vai netieša ietekme uz reproduktīvo veselību. Un tas, ko es vēl gribētu piemetināt, ka pētījuma laikā arī tika, nu, faktiski tika iekļauts sievietes, kas vēlāk kļuva par topošajām māmiņām. Un attiecīgi arī šo skaisto brīdi pieredzēja pētījuma laikā. Un nekādas problēmas netika novērotas, un tieši šīm sievietēm pastiprināt arī uzraudzīs viņas pēc pētījuma ilgstošākā laikā. Skaidrs, paldies. Vai kādam vēl kas bilstams pie šī jautājuma par reproduktīvo veselību? Jā, lūdzu. Jā, nu, mums kā ģimenes ārstiem arī ļoti bieži uzdod šādus jautājumus, arī gan šīs Covid vakcīnas sakarā, gan arī citu vakcīnu sakarā. Kaut kur mūsu valstī ir iesakņojies tāds mīts, kad ir kaut kāda saistības starp vakcināciju un reproduktīvo veselību. Taču, ja mēs tā padomājam vispārībā, uz ko darbojas vispār vakcīnas, kā darbojas vakcīnas, tad tur vispār saistībā ar reproduktīvo veselību nav. Vakcīnas neietekmē reproduktīvo veselību. Un arī tas, šis te mīts vairāk pastiprinājās tieši varbūt ienākot un tieši vakcīnai, ko mēs saucām savulaik par vakcīnu pret zemdes kakla vēzi. Un tad kaut kā mēs mēģinājām varbūt sasaistīt kā daļa sabiedrības zināmus notikumus ar šo te vakcīnu. Taču pierādījies ir pretējais, ka šī vakcīna tīri pat varētu uzlabot auglību. Un vispār gribētu nomierināt sabiedrību vēlreiz, ka vakcīnas neiedarbojas, to darbības mehānismas vispār nav saistīts ar reproduktīvo veselību. Ko dara vakcīna? Tātad mēs vakcinācijas un imunizācijas procesā parādam mūsu imūnsistēmai, kā dabā izskatās noteikts mikroorganismus. Un pēc būtības tas ir arī viss. Un ļoti daudzas vakcīnas ir paredzētas arī īpaši grūtniecēm, un arī Latvijā mēs veicam vakcināciju pret grīpu. Mēs veicam vakcināciju pret difteriju, stingunu, krampju, garo, klepu. Jā, ir noteikts vakcīnas, ko mēs neiesakam grūtniecēm, vairāk tieši dēļ tāda teorētiska riska, nekā tādēļ, ka kāds kas būtu piedzīvots, un salīdzinot ar citiem medikamentiem, tad vakcīna būtu drošāk, grūtniecei, nekā, teiksim, pat dažs labs pretsāpju medikaments vai asinsspiediena medikaments vai tādi medikamenti, ko mēs lietojam ikdienā. Katrā gadījumā, ja ir šaubas kādas, kas ir saistīts ar reproduktīvo veselību, noteikti atkal aicināšu vaicājiet ģimenes ārstiem. Ja ir joprojām šos jautājumus, mums kā ģimenes ārstiem ir grūti atbildēt, vaicājiet speciālistiem. Mums ir brīnišķīgi vakcinācijas kabineti, kur var daudz detalizētāk saņemt šo informāciju, taču es aicinātu nesaistīt šos te vakcināciju ar zināmiem riskiem reproduktīvai veselībai. Tādu pētījumu un pierādījumu šim apgalvojumam pasaulē nav, lai gan vakcinācija jau pastāv ļoti, ļoti ilgi. No vēstures faktiem piebildīšu, kad ir viena vakcīna, kam ir bijusi ietekme, bet nevis uz reproduktīvo sistēmu, bet tieši uz augli, tad, ja mēs vakcinējam grūtniecis, un tā bija baku vakcīna, bet to mēs jau pilnīgi sen vairs nelietojam, un visas pārējās līdz šim lietotās patiesībā arī dzīvās vakcīnas ir ilglaicīgā periodā parādījuši, ka nav vakcīnām ietekme, pat dzīvajām vakcīnām uz augli, dažādās attīstības stadijās.
Jā, paldies. Jā, Uga, lūdzu. Nē, nu, varbūt tur ir tā gēnu vakcīna, tās par gēnu izmaiņām, un, jo šīs saucamās gēnu vakcīnas, ja mRNS, messenger RNS vakcīnas, nu, nu ir, var teikt, var saukt par gēniem, bet nekādā veidā šīs, šie gēni neintegrējās cilvēka genomā un nekādā veidā nav iespējama nu, kaut kāda pārnes ar bērniem. Tas ir tāda leģenda, nu, ka izmaina to cilvēku ģenētisko materiālu un tas pilnīgi nav iespējams un mēs ikdienā messenger RNS uzņemam visādos veidos. Tātad, nu, tas absolūti nav iespējams. Manuprāt, tas jautājums ir uzdots tādā kontekstā, ka šīs gēnu vakcīnas izbojās mūsu ģenētisko materiālu. Jā, paldies. Ja mēs tagad virzamies uz priekšu neliels atgādinājums skatītājiem, mēs esam kopā stundu, un šobrīd mēs esam kopā stundu, kā ziņu dienests paralēli aizmugurēta, tikmēr valdība jau ir pasludinājusi, ka mēs sastapsimies ar komandantu stundu, bet tas ir cits stāsts, un par to jūs varēsiet pievērsties pavisam noteikti visos ziņu virsrakstos jau pēc brīža. Mēs turpinām šeit ar skatītāju iesūtītajiem jautājumiem, tiem vēl pusstundu un tad pusstunda tiem jautājumiem, ko jūs esat uzdevuši tieši tagad šīs pārraides laikā. Tad jūs jau skārāt eksperti šo te vakcīnas sastāvu atbildot uz iepriekšējo jautājumu un tam ir tāds milzīgs kompleks jautājums iesūtīts no skatītāja vai un kādas ir ekspertu bažas un raizes par jaunajām vakcīnām vai proti vai viss ir tik rožaini un vai tās ir unikālas un kas ir unikāls tieši COVID-19 vakcīnām un kā COVID vakcīnas atšķiras no citām, piemēram, gripas vakcīnām un vai šīs atšķirības ir saistītas ar papildus riskiem veselībai. Kāds ir risks veselībai, ja Covid vakcīnas kādā posmā loģistikas ķēdē pārāk ilgi bijušas pārāk augstā temperatūrā, ņemot vērā specifiskās transportēšanas vajadzības, vai tās var sabojāties, un kā atbildīgās personas atpazīs vakcīnas, kas ir sabojājušās. Un vai vienā vakcīnā ir viens vai vairāk vīrusu veidi, un vai šī Covid vakcīna visticamāk būs sezonāla vai arī vienreiz lietojama. Man ir liels paldies par šo jautājumu, kurš ir ārkārtīgi komplekss un sastāvē no septiņiem jautājumiem faktiski. Bet tad par sastāvu objektīvi par jūsu, kā ekspertu arī bažām, kas varētu varbūt nebūt arī kārtībā, un par to, nu, kā loģistikas procesā, ja viņa sabojājās, vai to var vispār noteikt, un kādas ir no tā sekas, un vēlreiz par šo te sezonalitāti un vienreiz lietojamību. Tad kā sāksim kādā secībā atbildēt uz šo jautājumu virkni par sastāvu un līdzību ar citām vakcīnām un to, vai tās var sabojāties un kas tad notiek? Kurš ķersies klāt? Pa vienam nevis reizē, jā. Labi, es bišķiņ par sastāvu. Tātad vismaz tās, ko mēs zinām, kas ir tuvāk reģistrācijai, tur tas sastāvs ir precīzi zināms un jāsaka, jo tālāk mēs ejam nu, tātad gadu ziņā un tehnoloģija attīstība ziņā, jo īsāks ir šis sastāvs vakcīnām, kas viņā tātad, kas tad lācītiem vēdrā. Un no jaunajām vakcīnām tikai, es teiktu tā, pilnīgi jauna ir messenger vakcīnas. Bet šī tehnoloģija nav jauna citās specialitātēs, tātad šī tehnoloģija ļoti efektīva, ja diezgan ilgi tiek pielietota onkoloģiskajā terapijā. Un es gribētu arī teikt, ka neviens nesaka, ka tagad dzīve būs rožaina un viss ir labi, un nu, mēs tagad esam viļņa augstākajā posmā. Un kā jau teica arī Zāļvalsts aģentūra, pilnīgi visam, jebkurām medikamentam var būt negatīvas kaut kādas sekas kādā dzīves posmā, bet to mēs visu redzēsim. Patreiz tas, kas bioloģiski varētu būt ticami vai mazāk ticami, izskatās, ka nevajadzētu būt, bet, protams, kad eksperti joprojām tur rokas puls un
kamēr vakcīnas tika vērtētas, arī piedalījās ļoti daudz neatkarīgi eksperti un eksperti no vismaz Eiropas Savienībā, arī ļoti daudz eksperti no Skandināvijas valstīm, kas ir ļoti konservatīvi, skrupulozi, un viņiem arī ir bijušas savas neveiksmes ar vakcīnām. Un ja šīs dalība valsts un šie eksperti beigās ir secinājuši, ka vakcīnas ieguvumi ir daudz būtiskāki nekā teorētiskie riski, nu, tas mums visiem būtu jāņem vērā. Paldies, jā, vēl komentāri. Ja komentārs tad no mūsu puses, sākot ar jautājumu par bažām, dušanka atkārtosimies atkal un atkal, bet tieši tā, tas nav pilnīgi rožains un cilvēkiem ir jāapzinās, ka jebkurām zālēm risks arī tām, kuras mēs lietojām ikdienā. Mums ļoti patīk ibuprofens paracetamols, Latvijā ļoti daudz, pārāk daudz viņu lieto, un arī šīm zālēm risks īpaši lietojot daudz un ilgtermiņā. Un, protams, kad ir arī novērotas alerģiskas reakcijas, ir svarīgi, ka mēs esam gatavi šī reakciju pārvaldīšanu. Un faktiski mēs esam informējuši, kāda ir priekšnosacījuma kabinetam, lai varētu sekmīgi šo alerģisko reakciju pārvaldīt, ja tāds gadās. Un tie ir ļoti reti gadījumi, kad tas notiek. Un tad jautājums par vakcīnu sabojāšanu un piegādes ķēdi, tad vakcīnām tiek uzraudzīta temperatūra katru minūti, ko viņas pamet rūpnīcu. Tātad jau vakcīnas ieliekot lidmašīnā vai kravas konteinerā visu laiku ir līdz termometrs, kas dod interneta GPS signālu un ir iespējams izsekot šai temperatūrai līdz pat lieltirgotavai, kur savukārt atkal šīs vakcīnas tiek pārvietotas dziļajā saldēšanā, un tas ir dažu minūšu jautājums, kur atkal ir nemitīga temperatūras uzraudzība katru minūti, un tad tālāk viņas nonāk uz vakcinācijas kabinetu, kur arī kabinets pārliecinās vakcīnu saņemot, kādā temperatūrā viņš ir saņēmis, un vakcinācijas dienas gaitā viņš arī tur te vakcīnas atbilstošu leduskapī un pastāvīgi uzraug temperatūru, lai tā tiktu nodrošināta. Un faktiski tās vakcīnas arī nav tā, ka pilnīgi jāsolas, viņas var uzturēties arī ārpus leduskapi noteikti stundu skaitu, un ja viņas tiešām tiek, teiksim, gadās, kad ja kaut kas ir izmetams un nelietojams, tad faktiski vakcīnas kļūst neefektīvas, un tur nav nekāda drošuma riska no tā, bet faktiski vakcīnas kļūst neefektīvas. Jā. Papildinot saistībā par to vakcīnas transportēšanu, šī Covid vakcīnas nav vienīgais medikaments vai vienīgās vakcīnas, kurām ir jāievēro īpaši transportēšanas un uzglabāšanas noteikumi. Lielākajai daļai dakteris Zaufs varēs papildināt vakcīnu, kas nonāk viņa vakcinācijas kabinetā. Mediķi jau ir pieraduši strādāt ar vakcīnām, kurām ir jāievēro kaut kāds noteikts režīms un jāmonitorē pēc noteiktas kārtības šī temperatūra. Un tieši tāpēc vakcinācija notiek tajās vietās, kur cilvēki ir sagatavoti un kur ir apmācīti par to, kā to darīt, nevis brīvi, kā tas var to glabāt savā rokasomijā. Tieši tāpēc mēs uzticamies ārstniecības iestādēm, vakcinācijas iestādēm, kuras rūpēsies par to, lai šie režīmi tiktu ievēroti un sekos līdzi no paša sākuma līdz pašām beigām. Un arī piekritīšu, nav jēlas lolas, un tāpēc mums ir iespējas arī viņas izplatīt uz nelielākām vietām, kur ir vajadzīgs arī nelielāks mazāks vakcinēto skaits. Jā, bet mūsu mediķi jau ir pieraduši strādāt ar medikamentiem, kuriem ir jāuzglabājās īpašos temperatūras režīmos. Paldies. Jā, Dzelbskungs. Jā, pievienošos Elīnai. Jā, ir medikamenti, kuriem mums ir jāievēro diezgan stingras prasības attiecībā uz temperatūras režīmu, un to ievēro ne tikai ģimenes ārstu prakses, arī vakcināciju kabineti, arī aptiekas, kas tirgo dažādus medikamentus, tā ka tas nekas nav tāds unikāls vai nepārvarams un būtu pilnīgi nesaprotams un nezināms, ko ar to darīt. Ja? Es domāju, ka šī nebūs lielākā problēma. Un runājot arī par jautājumu, ko uzdeva klausītājs, par sastāvu, es gribēju teikt, ka manā skatījumā šīs vakcīnas sastāvs, varētu teikt, ir ļoti labs un unikāls ar to, ka
praktiski ir tikai aktīvā viela. Un tāpēc jau arī ir šī mīnus šie 75 grādi, un šis savienojums ir uzglabājums šādā temperatūrā, lai tas arī saglabā savu unikālo struktūru, un tad, kad mēs, nu, teiksim, tā to atkausējam, lai viņš nezaudē savu aktivitāti un tuvākajā laikā jāizlieto. Un tātad šī te īpašā gan šī te uzglabāšana, tā ir tieši arī tādēļ vajadzīga, kad viņi nesatur nekādus konservantus vai kādas vēl citas vielas, kas padarītu šo vakcīnu, teiksim, no tādu vieglāku uzglabājumu. Jā, tātad tieši šis sastāvs ir, varētu teikt, ir praktiski tikai aktīvā viela. Un pārējās šīs te jautājumas sadaļas, kas varētu būt, ja nepareizi tiek uzglabāta vakcīna, Tad ņemot vairāk, ja, kad tieši ir jāievēro šis temperatūras režīms, to neievērojot, vakcīna, protams, nepaliks varbūt indīga vai kaitīga, bet tā zaudēs iespējams, tā zaudēs savu efektivitāti, un tādēļ ir svarīgi šis temperatūras režīms. Un papildus riski, no, tie ir tie paši, kas ir pacientam nozīmēt jebkuru medikamentu, un pamatā mēs vairāk tā kā, satraucamies par zināmiem kādiem nepanesības riskiem vai alerģiju riskiem, bet varbūt iegūstot ar vienu lielāku pieredzi un iepazīstoties ar vien vairāk ar datiem, es domāju, ka mēs būsim pārliecību, ka tur nekas tāds īpaši nav, un arī šobrīd jau ir savakcinēti ļoti daudz cilvēku un nav ziņojumi par to, ka būtu kādas no, ārkārtīgi nopietnas problēmas un, un tādas situācijas, kā mums būtu ļoti, ļoti jāpiesargās. Labi, paldies, virzamies uz priekšu. Jā, Uga, lūdzu. Par to pēdējo, nu, Pfizer-BioNTech vakcīnu, tātad tā pēdējais etaps jau nav saistīts ar 75 grādiem, un tātad pēdējais etaps ir diezgan, nu, tāds tradicionāls, un vienīgi ir tas laika limits, 5 dienās šī vakcīna ir jāizlieto, tā kā īstenībā šie sarežģītie aspekti ir tajā, nu, no rūpnīcas, nu, tajā, kas ir ļoti centralizēti un tiešām ļoti kontrolēti. Tā kā tas, kas nonāk pie parastajiem vakcinētājiem, tur nav vairs ne sausie ledi, ne visi šie, nu, sarežģītie loģistikas pasākumi. Paldies. Vēl būtiska jautājuma daļa saistās ar iespējamām reakcijām uzreiz pēc vakcinēšanās, proti tāds arhetipisks jautājums, jeb jautājums, kas atkārtojās bieži dažādās izpausmēs, vai vakcinācija iestādes spēs nodrošināt arī to, ka katrs vakcinātais tiks novērots 15-30 minūtes pēc vakcīnas saņemšanas un anafilaksis gadījumā varēs saņemt nepieciešamo medicīnisko palīdzību, vai kabinetiem būs pieejami antihistamīns un epinefrīns pietiekamā daudzumā, proti, ja sākās alerģiskas reakcijas, lai varētu palīdzēt. Cik vispār var cilvēks justies droši tajā brīdī, kad viņš nonāk vakcinācijas kabinetā, it īpaši, ja mēs runājam par šāda mēroga vakcinācijām? Jā, Uga, lūdzu. Varbūt par cik stādiņu slimnīca ir tāds apjomīgākā pieredze Latvijā. Mēs esam novakcinējuši jau nu, gandrīz 700 cilvēkus 2 dienās. Un tā tad nu, ir gan ārsta apskate, gan ir vieta, kur apsēsties un tiešām tiek ievērot šīs 15 minūtes. Un ir pieejams anesteziologs gadījumā, ja šīs no alerģiskās reakcijas sākās, un es gribu varbūt pateikt, protams, ka mums šī intensīvā vakcinācija norit pagaidām ļoti veiksmīgi un tiešām ļoti organizētā veidā, tātad, protams, pie tā ir jāpiedomā visiem soļiem, tas ir arī ražotājs par to rūpējās, tātad ir bijušas izglītības speciāli, nu, pasākumi, tātad katrai vakcīnai būs, protams, savi atšķirīgi soļi, un par to ir, nu, tātad tam ir tiek pievērsts ļoti liela uzmanība, bet vēlreiz gribu pateikt, tas nav nekas sarežģīts un unikāls, jo vakcinācijas kabinets strādā Latvijā jau gadu desmitiem, un, nu, tie principi jau ir līdzīgi. Jā. Profesori, lūdzu. Es gribēju tieši to, ko Uga piebildu beigās, tas jau nav, tā jau nav nekāda jauns ritenis, nav jāizgudroja vakcinācijas kabinetiem,
vienmēr ir bijis jābūt tā ekipētiem un darbiniekiem, kas tur strādā, kompetentiem un prasmīgiem, sniegt palīdzību šādu situāciju gadījumā. Un tas nav nekas unikāls, un tāpēc, kad, protams, izskanēja šie divi gadījumi no Lielbritānijas un viens no ASV, visi tam vairāk pievērs uzmanību un papildus, bet tas nav nekas iepriekš nebijis. Tam ir jābūt pie jebkuras vakcīnas, jebkurā vakcinācijas kabinetā, un tieši tāpēc mēs nevakcinējam Narbisonā. Jā, produktu placements tas nebija. Jā, lūdzu. Piedošana. Lūdzu. Varbūt papildinot to, ka neskatoties uz to, ka tā ir tā, it kā tā pierastā praksa, tad, protams, tāpēc jau arī mēs aktīvi vakcinācijas iestādēm regulāri sazinamies un mēģinam tās vakcinācijas iestādes, kas uzsāk vakcināciju, mēs atkal un atkal par to atgādinam, un tāpēc ir šī apmācības, instrukcijas, un ka mēs mēģinam aktīvi atgādināt par visiem sīkumiem, kur, protams, pie šī tik lielas un masveidīgas vakcinācijas, protams, vajag atgādināt, jā. Bet tas, tad tiešām tas neatšķirās no visiem citiem vakcinācijas procesiem, kas ir citām vakcinācijām. Paldies. Labi, virzamies tālāk. Intelektuāli izaicinošs jautājums manā skatījumā, jo sasaist atkal kopā gan vakcinēšanos ar paradumiem, un jautātājs saka, vai pareizi saprotu, ka vakcinētie cilvēki būs vēl bīstamāki par nevakcinētajiem, jo daļēji vai pilnībā atmetīs piesardzību, nemazgās tik bieži rokas, nelietos dezinfekcijas līdzekļus un tā tālāk, kā rezultātā sanāk, ka izplatība tikai augs. Kā jūs varētu šo jautājumu atbildēt, komentēt? Uga, Dumbis, lūdzu. Nē, nu, te jau tika minēts, ka ja ieguvumi būtu nu, mazāki par zaudējumiem, tad nu, neviens cilvēks nevakcinētu. Es nezinu citus medikamentus, nu, pasaules vēsturē, nu, kur tādu iespaidu uz sabiedrības veselību kā vakcīnas. Mums nav ne mazākā pamata domāt, nu, ka šī slimības gadījumā būs kaut kas savādāks. Tātad, protams, ka šai vakcīnai ir jāpalīdz tik galā ar epidēmiju un slimību. Un neviens nešaubās, ka tas tā arī notiks. Tā kā, nu, es galīgi nepiekrīstu šīm bažām. Nu, tātad, mēs jau pieskārāmies arī par to, vai potenciāli varētu būt kāds, nu, varētu inficēt citu. Tā kā es domāju, ka šeit nu, skaidrs, ka vakcīnām ir milzas priekšrocības pār citiem pasākumiem. Varbūt es papildināšu šo ar vēl vienu uzdoto komentāru, pat ne jautājumu, dzīves stāstu, un tad pārī arī šeit var atbildēt. Jo šis ir ļoti, ļoti būtiski arī, lai saprastu. Cilvēks ir rakstījis SPKC, jautājumu saņēmis arī atbildi un saka, tā vienkārši nemainot būtību, viņš ir sapratis, ka vakcinācija nepasargās no tā, ka pārnēsāju un izplat vīrusu tālāk, tā tikai nodrošinās man vieglāku slimības gaitu. Tad, tā tas ir, tā tas nav, kur tad tur ir tas mirklis, ka šī te sabiedrības veselība atgūst sevi iepretim epidēmijai. Nu, varbūt mēs jau sākumā, sarunas sākumā šim jautājumam pieskārāmies, man liekas, vairākas reizes, ja, ka mums vēl ir pārsteidzīgi runāt par to, ka mēs varam pārstāt kaut ko ierobežot, tāpēc, ka ir parādījusies vakcīna. Mums par vakcīnu ir pietiekami daudz neatbildēto jautājumu, lai mēs teiktu kādam, lai viņš nemazgā rokas vai nenēsā masku vai neievēro distancēšanos no citiem cilvēkiem vai neusturās ilgi slēgtās telpās, tad, kad viņš to var nedarīt. Ja? Tā kā mēs esam par agru vēl ir spriest par to, no kā mēs drīkstam jau atteikties, saņemot pirmo vai otro vakcīnas devu. Un tas, ko es sākumā teiktu, pēc nesteiksimies ar tāda veida apgalvojumiem, un tāpēc arī visticamāk mani kolēģi ir atbildējuši, ka turpiniet ievērot to, ko esat sākuši ievērot. Paldies, jā. Es varbūt papildināšu vēl, kad ir būtiska atšķirība, cik daudz vīrusu un cik ilgi vīrusu izplata asimptomātisks vai vakcinēts cilvēks, nekā tas, kurš ir slims un viņam aktīvi norit infekcija, vai viņš vēl nav, viņam sākušies simptomi, viņš ir šajā pret simptomu periodā, kad viņš ļoti izplata.
Un te varbūt ir jāpaskaidro arī, kā tad vakcīna strādā, jo tad, kad mums ir pēc vakcīnas ievadīšanas izveidojušās gan antivielas, gan šūnu imunitāte, tad viņu uzdevums ir, tad, kad mēs satiekamies ar to īsto vīrusu, viņš pieķerās mūsu šūnai, viņā ielien iekšā un sāk ļoti aktīvi vairoties. Tad pirmām kārtām antivielas būs tās, kas tie pirmie vīrusu, tās devas, kas ienāks tās antivielas, šo vīrusu neutralizēs, vismaz daļu no viņiem, un neļaus viņam ielīst šūnā un tālāk turpināt vairoties, un arvien vairāk šīs kopijas veidojās, un cilvēks kļūst infekcijos. Tātad pirmās ir antivielas, kas to noblaķē, un tās šūnas, kas jau ir inficētas, mums satiekoties. Viņas tiek iznīcinātas ar šūnu imunitāti, tāpēc pat, ja viņš sastopās ar to vīrusu, un tas vīruss kaut kādu brīdi ir viņā klātesošs, imunā sistēma divos veidos ļoti ātri to notīra un nokopja, un neļauj tālāk vairoties. Jā, es redzu, ka mums ir pievienojusies arī veselības ministre Ilze Viņķele. Sveicināti, liels prieks, ka jūs esat kopā ar mums. Mēs jau runājam stundu un 20 minūtes atbildot uz visdažādākajiem jautājumiem. Un tad daudzi jautājumi skar arī, protams, valsts kompetenci un valsts redzējumu. Tad iesaistot jūs diskusijā, tad arī visi pārējie runātāji atbildējuši šo te pirmo jautājumu, kas mums bija no skatītāja jūsu perspektīvā, tad tuvākais pusgads, ja mēs tā raugamies kontekstā ar vakcinēšanos, kāda būs Latvijas realitāte, vai cilvēki, kuri netiek vakcinēti, zaudēs kaut kādas iespējas, piemēram, pārvietoties pār robežām, vai tie cilvēki, kuri vai būs kaut kādi jauni testēšanas veidi un paņēmieni, teiksim, visu, ko jūs varat pastāstīt mums, kā mūsu neformālajai diskusijai pietiekami ekskluzīvi, kā izskatīsies pasaule tuvākajā pusgadā Latvijā konkrēti, kas jums ir zināms, ka tieši tā tas būs, ka tas būs stabili. Ja? Nu, teiksim, tāds mums jautājums atvainojas par tādu neformālu iespējams valodu. Mēs jau pietiekam ilgi šeit diskutējam, līdz ar to es nevaru iet atpakaļ tajā garstāvoklī ar visām oficiālajām regalijām. Lūdzu, Viņķels kundze. Jā, paldies, kāpēc, lai jums būtu tas jādara. Tad, lai turpinātu šo, manuprāt, sirsnīgo sarunu, es gribēju teikt, jums prieks, ka es esmu ar jums sirdies biju visu laiku ar jums, jau no sešiem, un ja būtu bijis iespēja izvēlēties, labāk būtu bijis šeit nekā tā iepriekšējā sanāksmē. Bet, nu labi, vismaz uz beigām. Tas, ko jūs, Mārtiņa, vaicājāt, ir tāds bezmaz vecgada vakara pasākums ar laimes liešanām un pēc tam lūkošanos uz sienas, kas nu tur sanācis, kur mums ir daži dotie lielumi, ko mēs droši zinām, proti tas lejamais, kausējamais gabaliņš un tā karote un ūdens, ja? Kas ir zināms, un apmēram tik daudz arī mēs zinām, bet kas nu tur kombinācijā sanāks un kādā tempā, to ir daļa lietu, ko mēs nekādi nevaram šobrīd noprognozēt. Ja? Mēs esam darbā, gandrīz tā kā nav jau vairs tie stikli uz darba galdiem, ja? Bet man ir tāds virtuālais stikls, zem kuras ir palikta tā virtuālā vakcīnu piegādes, no tabula grafiks, ja. Bet vienīgais, par ko mēs droši zinām, ir par tām vakcīnām, kuras mēs jau esam saņēmuši, un par pārējām mēs ceram. Ja. Pfizeram ir lielāka cerība, par pārējām mazāka. Bet tas mūs nekādi neatbrīvo no pienākuma un arī savā veidā misijas izdarīt visu, kas ir mūsu spēkos, lai rēķinot ar šo maksimālo vakcīnu skaitu, kurš būs nebijuši apmērā vakcinācijas kampaņā Latvijas iedzīvotājiem jāsapotē lietošu veco vārdu. Ja? Lai mēs būtu tam gatavi, un tas ir mūsu komandas darbs arī to cilvēku, kas šodien diskutē, par ierobežojumiem, kas notiks, ja neizvakcinēsies un tā, manuprāt, tā situācija ir tik trausla ļoti daudzos aspektos, ka jebkas, kas nāktu ar spēku vai ar tādu sajūtu, ka valsts diktē, nevis sarunājas ar cilvēku,
pārliecina, uzklausa, kas ir tās bažas, atbild uz tām bažām. Var nākt ar lielāku tādu atsitienu efektu negatīvu. Jā. Manuprāt, ir vērts ieguldīt laiku arī visiem, kas mēs šodien darām savas divas stundas laika, lai sarunātos un lai šī līdzestība un atsaucība būtu nevis caur spēku un administratīviem mehānismiem panākta, bet caur kopēju izpratni, ka tas pirmām kārtām ir tam pašam cilvēkam ļoti svarīgi un tad arī sabiedrībai kopumā. Es neticu šādām piespiedus metodēm. Domāju, pie tās polarizācijas, kas arī ir Latvijā šobrīd, tā būtu traka lieta, ko darīt. Izņemot imunizācijas valsts padomu ieteiks, tad nekā... Jautājumi ļoti daudz, kas mums ir ienākuši, saistās ar konkrētām profesiju grupām un pārsvarā tiem cilvēkiem, kas ir šajās te mērķu grupās un, piemēram, skolotāji jautā, vai nebūs tā, ja viņi atteiksies vakcinēties, viņiem tiks liegts darbs skolā. Ir arī medicīnas personāla cilvēki, kas ir skeptiski un saka, ja viņš nevakcinēsies, vai viņš zaudēs darbu slimnīcā. Vai kur šeit ir tas līdzsvars un kuru mēs šeit varam, vai nevaram nomierināt cilvēkus? Viņķels kundze. Es domāju, uz ko jūs skatāties, kundis, lai loza trāpa. Nē, šobrīd diemžēl nedzirdēju, ko jūs izrunājāt, un vēl, ka es nenošauju greizi ar savu sakāmu, varbūt jūs visi jau teicāt, ka tā vajag, bet nē, lūk, arī dati saka, ka nē, mēs neesam šādu variantu vērtējuši. Es gan domāju, ka patērētāju sabiedrību un biznesu uztaisīs regulācijas, kas arī tam neticīgajam tomai liks pārdomāt savu lēmumu, jo biznesi, protams, īpaši, piemēram, līdzsabiedrības vai turisms, ja, lai atkoptos, gribēs mazināt to risku, ja, ka viņi kļūst par tādu riskantas uzvedības un infekcijas pārnēsāšanu savotu, un mēs zinām, ir valstis, kuras neuzņem turistus, kas nevar uzrādīt noteiktu vakcinācijas komplektu. Ja? Un tad tā ir mūsu izvēle, vai mēs to tur dodamies ceļojumā vai nedodamies, un ja mēs izlēmjam doties, tad mēs vakcinējamies. Līdz ar to šis varētu būt pat ne valdību, bet biznesa lemtas tādas regulācijas, kas varētu atstāt iespaidu arī uz mūsu izvēlēm vakcinēties vai ne. Jā, Dace, lūdzu. Jā, es gribēju piebilst par tiem mediķiem un skolotājiem, sevišķi par mediķiem. Mediķi jau nestrādā slimnīcā sevis dēļ, mediķi strādā slimnīcā pacientu dēļ galvenokārt. Un mēs arī redzam, kādas ir tās sekas, ja kāds neapdomīgi kaut ko neievēro, vai apzināti vēl jo sliktāk, ja neievēro. Un, protams, ka mediķi arī ir tikai cilvēki, bet man liekas, ka tomēr nav īsti līdz galam pieņemami un profesionāli atbildīgi, un es jau esmu minējusi arī ētiski, ja mediķi izprot riskus un ieguvumus un nevakcinējas, tikai tāpēc, ka man tā gribās. Un, protams, ka mums nav bezgalīgi daudz mediķu, mēs viņus visus nevaram aizsūtīt strādāt citās nodaļās vai citās vietās, kā tas ir iepriekš ir grips vakcinācija bijusi, ja tā, tas nav nekas jauns, bet es arī pirms vakcinācijas sākās aizsūtīju mediķiem arī savu personīgo vēstuli, kad mums ir jārīkojās atbildīgi un jāizprot, un mediķi kaut kādā mērā šajā posmā ir tie, kas gan rada, gan rāda gaismu šajā brīdī pacientiem. Paldies, jā, Uga. Tad mums apmēram 5, varbūt vairāk gadus atpakaļ, tad mēs sapratām, cik ļoti svarīgi ir vakcinēt mediķus pret gripu, lai viņi neinficē pacientu, ne tikai sevi aizsargā.
Un sākotnēji, nu tā doma tur nebija populāra, un es atceros, ka Stradiņas slimnīcā tikai 200 mediķi novakcinējās, lai gan vakcīnu apmaksāja slimnīcas administrācija. Tagad šis skaits ir krietni virs 1000, krietni virs puses no dalībniekiem, darbiniekiem 70%, un kas ir ļoti interesanti, ka praktiski tāds pats procents pieteicās uz COVID-19 vakcināciju, apmēram tā tad. Un tā popularitāte pieauga, un tiešām mūsu slimnīcā te teica, ka mediķi nevakcinēsies, mediķi šaubās, bija televīzijas raidījumi visādi bijuši. Nu, nav tā galīgi, es varu pateikt, Stradiņas slimnīcā medicīnas darbinieki visās kategorijās, var teikt, visas tātad piesakās aktīvi, vakcinācija notiek, ir liela, varētu teikt, tāda pozitīva ažiotāža, un nevajag arī tā, domāt, ka medicīnas darbinieki, tas, ka kāds kaut kur izsakās, tas vienmēr ir bijis mazākums, tāda lielākā daļa mediķi, pieiet ļoti atbildīgi šiem jautājumiem. Par skolotājiem, es domāju, tas pats. Nu, šeit ir jautājums par skolotāju pašu veselību un galvenais. Un, jo tas ir, tad es domāju, ka ir vajadzīga vienkārši saruna ar skolotājiem, un mēs neredzēsim tur lielas problēmas. Tātad, ir daudzi nezināmie tagad, protams, tas jautājums ir pavisam jauns, un ir arī, daudz informācijas, varbūt tādas alternatīvās, varbūt vairāk kā šīs tādas zinātniskās, un tāpēc es domāju, ka vienkārši laiks paies, un mēs ļoti tāpat, kā mēs to saprotam par masalām un saprotam par citām slimībām, difteriju, tātad šī dialogs ar sabiedrību, es nedomāju, ka Latvijā būs kaut kādas problēmas. Jā, paldies. Jā, Timiņas, ko tu lūdzu? Es arī labprāt gribētu pilt līdzības ar gripas vakcināciju, un es atceros tos laikus, kad retais ārstniecības iestādes darbinieks bija vakcinēts pret gripu, un šogad es varbūt nevarēšu no gaušu noteikt skaitļus, bet no šī gada mēs arī valsts kalendārā, kā sastīt vakcinācijas noteikumos, ir iekļauta šī gripas apmaksātā vakcīna, un mēs redzam, ka tā interese šogad bija liela, un mēs jau tagad zinām, ka nākamgad viņa būs atkal vēl ievērojama lielāka no ārstniecības iestādēm, un es ceru, ka šī pieredze ārstniecības iestādēm ar gripas vakcināciju palīdzēs mums arī tagad Covid vakcinācijā, un interesanti, ka Stradiņas slimnīcā var novērot šo likuma sakarību. Tas ir viens aspekts, un otrs aspekts, mēs jau šodien, tā kā šī pirmā vakcinācijas nedēļa, un mēs gan vakar, gan šodien sazināmies ar ārstniecības iestādēm, kuras jau veic pirmās vakcinācijas saviem mediķiem, un tas, kas viņus visus vieno, daudzus no iestādēm vieno, ir, protams, piesardzība pirmajā nedēļā, ka pirmajā nedēļā vēl varbūt nav šī sajūta, ka tas patiešām viss labi funkcionēs, bet visas šīs iestādes vakar vakarā mums, kas piedalījās mūsu sazvanā, teica, ka interese iestādēs pieaug. Ka nākam nedēļa būs vēl vairāk viņa darbinieki, kas vēlās vakcinēt. Un tāpēc tas pirmais solis ir spērts, un mediķi patiešām var kalpot kā lielisks tāds gaismas, kas rāda gaismu visai pārējai sabiedrībai. Tā kā mediķi ir atsaucīgi, un viņu interese pieauga par vakcināciju. Labi, paldies. Mums tūlīt jāpievēršās jautājumiem, kas ienāk jau šobrīd mūsu pārraides laikā, bet vēl daži no iesūtītajiem. Mēs, diemžēl, nespējam uz visiem atbildēt iesūtītajiem arī jautājumiem. Faktiski mēs skaram tikai trešo daļu. Attiecīgi šāda veida pārraides vajadzēs rīkot vēl, lai tiktu visiem jautājumiem tomēr cauri. Liela sabiedrības grupa, kas jautājumos pauž uztraukumu, ir cilvēki arī no organizācijām, kur ir cilvēki ar īpašām vajadzībām, invalīdi. Lūdzu sniegt informāciju, kā tiek plānot invalīdu ar kustību traucējumiem vakcināciju pret COVID-19, un jautājumam ir vairāki slāņi, jo ir liela daļa šo invalīdu, kas ir nestaigājoši, nevarēs ierasties uz vakcināciju, kad pienāks tas mirklis,
Un jautātājs pauž arī bažas, ka domāja, ka ne veselības ministrija, ne VSA, ne sociālajā dienestā īsti informācija par cilvēkiem, kas nestaigā nevar pārvietoties, šādas informācijas viņiem nav, un šie cilvēki ir paaugstinātā riska grupā, un viņiem vakcinācija būtu nepieciešama pirmā kārtā. Tad jautājums, vai jūs varētu pakomentēt tieši to cilvēku, kas ir ar kustības traucējumiem ieceri attiecībā uz vakcināciju, kā tas notiks un kā tas realizēs. Realizēsies, kā tas šobrīd tiek skatīts. Kurš būtu gatavs šo pakomentēt? Jā, Viņķels kundze, lūdzu. Es varu atbildēt. Mēs arī šodien tieši tai regulārajā vakcinācijas sanāksmē izrunājām jautājumu. Un ir skaidrs, ka informācija būs jāapkopo no vairākiem avotiem, lai vai kā, bet viens no pamat partneriem šo cilvēku apzināšanā tomēr ir pašvaldību sociālais dienests, bet, protams, arī nevalstiskās organizācijas. Ja, un, piemēram, Sustento ir jau ļoti aktīvi iestājušies tādā advokāta lomā par savu biedru un cilvēku ar kustību ierobežojumiem un ne tikai ar kustību ierobežojumiem, tātad interesēm būt vakcinētiem, tāpatās mēs arī apzinājām to, ka risinājumi arī tātad šī vakcinēšana būs vairāku, vairākiem risinājumiem jāskatās, tāpatās kā informācijas izplatīšana. Tā kā, ja ir kādām patiešām no nevalstiskām organizācijām vai cilvēkam, kam ir pieredze vai zināšana par to priekšlikumi, lūdzu veltiet 5 minūtes sava laika, uzrakstiet e-pastu ministrijai vai Zāļu valsts aģentūrai, mēs labprāt ņemsim vērā jebkuru padomu, kas palīdzēs iespējami precīzāk apzināt šos cilvēkus. Paldies, vai kādam vēl kas bilstams? Jā, Dzelpskungs. Jā, te es saredzu arī, atbildot uz šo jautājumu, es saredzu arī, protams, primārās veselības aprūpes lomu, ģimenes ārsta lomu, jo cilvēki ar pārvietošanās traucējumiem, ar invaliditāti, ar pašaprūpes traucējumi, tiem viennozīmīgi ir ģimenes ārsts, un mēs līdz šim diezgan individuāli pieejas esam meklējuši un problēmas risināšana. Cilvēki ar kustību traucējumiem Latvijā nav palikuši bez medicīniskās aprūpes un tā skaitā arī bez vakcinācijas. Jau vairākus gadus, cik es vispār strādāju, teiksim, vakcinācija pret gripu ir tieši mērķēta šīm iedzīvotāju kategorijām, kuriem ir dažādas hroniskas saslimšanas, kustību traucējumi, pārvietošanas traucējumi, un mēs ģimenes ārsts spējam realizēt šīs vakcinācijas. Un arī tālāk apskatot šīs plānus, kas mums ir likts priekšā, kā mēs veicam mūsu sabiedrības imunizāciju, tad tur arī paredzēts, ka zināmā brīdī iesaistās arī ģimenes ārsti. Tur būs vairāk runa par vakcīnām, kuras mums ir, kā mēs jau runājam, ir vieglāk uzglabāt, kurām ir ilgāk šis uzglabāšanas laiks, un es domāju, sadarbībā ar sociālo dienestu nepieciešamības gadījumā ar nevalstiskām organizācijām ģimenes ārsta prakses varēs noteikti realizēt arī šo vakcināciju manā skatījumā. Labi, paldies. Mums ir pienācis mirklis, kad mēs ķeramies klāt jautājumiem, kas ir ienākuši šīs diskusijas laikā, iesūtīšanas secībā. Tātad SPKC Facebook ziņu lentē ir atnācis jautājums, vai Latvijā nevajadzētu veidot vakcinēties gribētā reģistru, lai veselības ministrija varētu precīzāk plānot vakcinācijas kalendāru. Un tam sekojošs jautājums, kā ar vakcinēšanos Latvijā patstāvīgi dzīvojošiem ārzemniekiem. Piemēram, manam vīram pagaidām ir termiņu uzturēšanās atļauja, vai arī viņam būs iespēja vakcinēties Latvijā. Tātad jautājums par reģistru tiem, kas gribēs tad, kad varēs. Un kad būs pieejams, un otrs ir par tiem, kas Latvijā ar termiņu uzturēšanās atļaujam. Kurš varētu atbildēt uz šo jautājumu? Kā es Alešu saku, pa vienam nevis reizē, jā, nerunājam cits citam pāri. Jā. Lūdzu, Sven. Tad jautājumā par iespēju vakcinēties, tad viņa ir līdzvērtīga kopējā sistēmā, ja cilvēks ir iekļauts, viņš var saņemt primāro veselību, viņš var saņemt arī vakcīnu. Jūs varētu atkārtot pirmo jautājumu īsi?
Jā, vai Latvijā nevajadzētu veidot vakcinēties gribētāju reģistru, lai veselības ministrija varētu precīzāk plānot vakcinācijas kalendāru? Tas domāts ar to brīdi, droši vien, kad mērķa grupas jau būs izsmēlušas sevi. Jā. Sistēmu plānojam vajag decentralizēt, līdzīgi kā gripas vakcīnu. Cilvēks varēs pats brīvi izvēlēties, uz kuru kabinetu doties, pieteikties iepriekš rindā un attiecīgi kabinets veidos decentralizēt šo gadīšanas sarakstu. Brīdī, kad tāda iespēja būs attiecīgajai grupai cilvēku. Bet šī attiecīgā cilvēka grupa, kā to uzzinās? Daudz jautājumu ir, piemēram, no cilvēkiem, kas ir ar sirds saslimšanām, kas uzskaita ļoti plašas kaut kādas savu diagnožu grupas, kas viņiem ir, viņi satraucās, kurā brīdī, kā viņi varēs, kā viņi zinās, ka viņi var, un tā tālāk, teiksim, kā šī sistēma strādās. Cilvēki noteikti nepalaidīs garām savu iespēju. Mēs plānojam ļoti dažādus informēšanas kanālus, kas noteikti arī pārklāsies, un es jau iepriekš atvainojos, mēs plānojam gan izsūtīt personalizētas ziņas, izmantojot elektroniskos rīks, kas mums ir, tāpat mēs izmantosim mediju palīdzību, izmantosim nevalstisko organizāciju palīdzību, bet es nešaubos, ka šī ziņa nonāks, un tas noteikti netiks slēpts. Jā. Un varbūt papildinot Svenu, tad mēs noteikti izmantosim tās to pieredzi un praksi, kas jau ir mūsu ģimenes ārstiem, lai aicinātu tās konkrētās grupas saņemt vakcināciju, jo tieši kā jau iepriekš mēs daudzkārt pieminējām gripu, tad ģimenes ārsti zina savā pāraudzībā esošos pacientus, kuriem šāda vakcinācija ir nepieciešama. Visi iespējamie kanāli. Visi iespējamie kanāli. Ļoti precīzs jautājums, vai var saņemt vakcīnu, ja lieto imūnsupresīvo terapiju? To varbūt ātri var nokomentēt, profesori. Jā, es labprāt nokomentēšu. Pilnīgi noteikti var saņemt. Vakcīna nav nekādā veidā bīstama šiem pacientiem. Vienīgais, ar ko būtu jārēķinās, ir izteikta imūnsupresītā, tad nomākt imunitāti vai ar medikamentiem vai kādas slimības dēļ. Tad iespējamā imunās sistēmas atbilde un noturība varētu būt mazāka, bet katrā ziņā noteikti var iet un vakcinēties. Paldies. Turpinām, vai mediķim un pedagogam būs jāuzrāda darba vietas izziņa vai izglītības dokuments un kāda būs secība ar viņiem vispirms mediķi ar iespējami lielāko saskaru ar Covid un tikai tad, piemēram, masieri un podologi un tas sasaucās ar jautājumiem, ko mēs esam saņēmuši arī iepriekš iesūtītus no mediķiem. Zobārsti jautā, kad viņi būs vakcinācijas grupā un arī citi mediķi, kas netiek šobrīd vakcinēti. Tad kāds tur šis izklājums? Kurš var dokumentēt? Tad tāda atkal balstoties no pieredzes ar gripu, sākotnējā stadijā, ja kabinetam ir šaubas par to, vai persona ir ārstniecības persona, tad mums ir ārstniecības persona reģistrs, mums ir atbalsta persona reģistrs, tur var ielūkoties. Ja šī persona nav kā reģistrētā ārstniecības vai atbalsta persona, tad vienmēr iespēja darba devējiem uzrakstīt apliecinošu vēstuli, ka šis darbinieks strādā attiecīgā ārstniecības iestādē, un tad savukārt mums ir ārstniecības iestāžu reģistrs. Un arī ejot uz priekšu tālāk, tad attiecīgi darba devējs vai pieteiks šo cilvēku vai arī izsniegs apliecinājumu, ka attiecīgais cilvēks ir nodarbināts šajā iestādē. Tad varbūt SPKC vēlās papildināt. Varbūt papildinot par to prioritizāciju, tad, protams, pirmajā etapā un pie pirmās piegādes, varbūt sauksim to tā, tad mēs, protams, prioritizējam un aicinām vakcinācijas ārstniecības iestādes prioritizēt tos savus darbiniekus, kuri strādā ar COVID pacientiem un kuriem ir vislielākā iespēja saskarties ar COVID, bet, nu, kā mēs redzam, tad visticamāk mēs varēsim paplašināt ar vienu šo ārstniecības personu vai veselības aprūpes sistēmā strādājošo personu loku, kur varēs saņemt vakcināciju un, protams, viņi par to arī saņems informāciju no darba devējiem. Jā, bet sākotnēji prioritāte, protams, ir tie, kas ikdienā saskarās pacientu ar COVID. Jautājums, kas ļoti daudz atkārtojas arī visās platformās, kurās mēs tiekam translēti par to, kas notiek, ja ir asimptomātisks COVID un cilvēks reizē tiek vakcinēts. Kāds tad ir efekts, jo cilvēks nezin, ka viņš ir inficējies un reizē saņem arī vakcīnu. Es varu atbildēt, kā klinicists, nekas slikts šim cilvēkam nenotiek no tā, iespējams, ka tā ir galvenā baža, vai man nebūs smagāks noris COVID infekcija, vai man nebūs kaut kādas komplikācijas. Nē,
Bet tāpat laikā jāsaprot, ka, ja, piemēram, tā vakcīna ir tikko saņemta, imunā sistēma sāk veidot aizsardzību, tad tā aizsardzība nebūs pietiekama, lai šī slimība apstātos un tālāk neattīstītos. Paldies. Mums ir ceļošana sāpīgs jautājums, kas parādās atkal un atkal. Atkal ministres kundze jau minēja, ka privātais sektors no vienas puses pats risinās šo jautājumu, bet nu, tomēr, ņemot vairāk tik daudz jautājumu, vai varēs izceļot, ieceļot Latvijā bez ierobežojumiem, ja esi vakcinējies vai nevakcinējies? Un kas to kontrolēs un vai vispār tas tiek plānots? Šoreiz Viņķeles kundzei jautāšu droši vien. Es uzreiz lūkšu palīdzību zālē, proti Elīnai Dimiņai, jo šobrīd ceļojam ierobežojumus valdība piemēro, balstoties uz SPKC rekomendācijām, kas savukārt novērtē šos valstu riskus, lūkojoties Eiropas slimību kontrolas mājas lapas gan tai aktuālajā statistikā, ko valsts publicē, gan arī starptautisko organizāciju ieteikumos. Elīna, varbūt jūs varat tad? Nu, protams, tā pamatā līdz šim visi ierobežojumi, kas ir bijuši, ir bijuši balstīti uz saslimstību jeb situāciju ārpus Latvijas un to, kāda ir epidemioloģiskā situācija. Šobrīd vēl būtu, es domāju, ka vēl būs daudz, Eiropas līmenī vēl būs daudz diskusijas par to, kā rīkoties attiecībā uz vakcinācijas statusu un kāda veida kopīgo pieeju Eiropa izmantos. Un es šobrīd noteikti nevaru atbildēt uz to jautājumu, kā tas gal galā šīs diskusijas beigsies. Ja. Bet pagaidām mēs paliekam pie esošās pieejas, ka vakcinācijas aptvere citās valstīs vēl ilgu laiku būs pietiekami zema, līdz ar to tad pamati ierobežojumi tomēr būs saistīti ar saslimstības rādītājiem, nevis ar, ne tikai, nu, nevis ar vakcinācijas statusu, bet skatīsimies, kā Eiropas valsts savstarpēji diskutēs par šiem jautājumiem. Jā, paldies. Mums vēl diskusija 15 minūtes un jautājumi ienāk biezās traumē. Pēc vakcinācijas pirmā un otrā soļa vai ir kādi produkti, piemēram, alkohols, cigaretes, ko nedrīkstēs lietot, kas man ir jāzina par savu ķermenī pirms vakcinēšanās? Šāds jautājums, kurš šo varētu nokomentēt. Es labprāt atbildēšu tātad kopumā, kāpēc jebkuras citas vakcīnas mūsu ikdiena nemainās. Un tas, ka mēs visi rēķinājāmies ar iespējamām neērtībām, ar dažādiem simptomiem, nekas nav savādāk kā ar citām vakcīnām, ir sāp galva vai sāp roka vai ir sliktāka pašsajūta. Alkohola lietošanai, tabakai nav nekāda ietekme uz vakcināciju, viņas radīto efektu, kā arī vakcīnai nav ietekme uz šo vielu lietošanu, sportošanu, mazgāšanās un visādas citādas aktivitātes, kas dzīvē nemainās. Mums nav jābūt ideālā tehniskā stāvoklī, lai mēs saņemtu vakcīnu. Labi, paldies, precīzi atbilde. Jautājums par medicīnas ētiku ir ziņas, ka Pfizer un Moderna vakcīnas testēšanā izmantota šūnu līnija, kas iegūta abortu rezultātā, pret to daudziem varētu būt ētiskas dabas iebildumi. Vai ir plāns iepirkt arī CureVac vakcīnu, kad, ja tu apstiprinās, vai arī kādu citu vakcīnu, kam šādas problēmas nesot? Vai šo mēs varētu pakomentēt? Es varbūt, šis ir ļoti vecs jautājums un izmantots pie daudzām vakcīnām un tiem, kas uzdod šo jautājumu, ieteikt palasīt, tad mums nav vajadzīgs vispār nekādas šūnu līnijas, ne rauga, ne cilvēka, ne dzīvnieku, nekāda šūna šim Covid vakcīnām nav nepieciešama. Tas vispār neattiecās šo lietu. Bet, protams, ka nekādas abortētās šūnas vakcīna ražošanā un pētījumos netiek izmantotas. Lielākā daļa šūni, ja tādas ir nepieciešams vīrusa kultivācijai galvenokārt, kas pēc tam tiek izmantots vakcīnās, tad mūsdienās mēs jau ģenētiski tātad izveidotas vai mākslīgi radītas pavairotas šūnas izmantojumi. Visbiežāk tās ir, piemēram, tabakas šūnas vai rauga šūnas, nu tāda veida, tās nav cilvēku šūnas. Tātad šis te ētiskais apsvērums tiek, nav vairs dienas kārtībā, tā mēs varētu teikt korekti. Mm-hmm.
Paldies, profesorai. Vai tie cilvēki, kuru organismā jau ir antivielas pret Covid, varēs nevakcinēties bez jebkāda veida diskriminācijas darba ceļošanas mācību un citu darbību jomās? Un tas sasaistās droši vien ar jautājumu par antivielu vispār nu, mērīšanas jautājumu, vai ne? Kurš varētu atbildēt uz šo? Es domāju, ka mēs abi divi rūgu mēģināsim šeit katrs bilst savu. Bet ko ir būtiski saprast gan mediķiem, gan sabiedrībai, kad Covid infekcija ir jauna un kā bieži bija infekcijām, mums ir izdevies noteikt, kas ir šis noteiktais līmenis, aizsardzības līmenis, ja mēs skatāmies uz antivielām, kad mēs sakam, jā, šis cilvēks ir pasargāts vai ir nepietiekams antivielu līmenis un atgādināšu, ka antivielas nav vienīgais imunās sistēmas aizsardzības veids. Un no pētījumiem saistībā tieši ar Covid ir patreiz rezultāti vairāk norāda uz to, ka pēc pārslimotas Covid infekcijas antivielu līmenis ir zemāks nekā pēc vakcinācijas. Un trešais ļoti būtiskais aspekts, tātad vienīgās antivielas, ko mēs varam izmantot aizsardzības tādai ticamai izvērtēšanai, ir neutralizējošās antivielas, ko savukārt lielākā daļa plaši pieejamo laboratoriju Nu, daudz zinām iemeslu dēļ neizmanto, un tas nebūtu arī racionāli. Ugurtā noteikti kaut kas papildināms. Jā, lūdzu. Nē, nu, pieņem, šīs vakcīnas nav domātas tiem bez antivielām vai ar antivielām, tātad tas ir no paša sākuma ražotājs ir noteicis. Nu, visi pētījumi veikti gan tādiem, gan citādiem, un antivielu testi varbūt viltus pozitīvi, un tādas, tā kā es domāju, ka tur lēnā garā mēs pie šīs domas pieradīsim, protams, ja kāds ir pārsimojis, nu, patās infekcija, tad nav ko skriet ar vakcināciju, 3 mēnešus vismaz var, nu, būs šī imunitāte, bet Tātad to mums arī parādīs, es domāju, pētījumi itin drīz, ka šī koronavīrusa imunitāte nav mūžīga. Mm-hmm. Mums arī jautājums, kas atkārtojās un atkārtojās, vai jaunajā kārtībā pēc vakcinēšanās apliecība, ka esi vakcinēts, kļūs par ikdienas sastāvdaļu, lai piekļūtu dažādiem ikdienas pakalpojumiem, un vai to mēs tomēr nesaucam par diskrimināciju. Tad varbūt vēlreiz šie jautājumi tiek uzdot, un vēlreiz mēs to atbildam. Vai nebūs tā, ka būs caurlaide uz dažādām vietām un citiem tā tiks liekta, kā izskatās šī jaunā pasaules kārtība, ko daudz jautātāji tieši šādu vārdu savienojumu lieto? Varētu sākt un tad kolēģi papildināt. Nē, vēlreiz atkārtos, ka Latvijā šobrīd, jā, tikko es lietoju vārdu šobrīd, tā es pieļauju, ka kāds padomāja šobrīd, nē, tad nākambrīd, jā, tas nav plānots. Savukārt runājot par to, vai kāda līdzsabiedrība vai kāda valsts izlems darīt tā, ka vakcinācijas fakts ir ieejas biļete vai piekļuvis biļete kādam pakalpojumam, to jau mēs īsti nevaram ietekmēt. Bet esmu pārliecināta, ka šī trauksme un piesardzība un neziņa kusīs tā kā sniegs pavasarī, vai arī pēdējās Latvijas vasarās proti redzot, ka vakcinācija ir droša, redzot, kā cilvēki, kuri vakcīnu ir saņēmuši, uzalpo no tās sajūtas, vien, ka viņi ir pasargāti no inficēšanās un smagas slimības gaitas, tam būs lavīnveida efekts un cilvēki, kas vēlēsies būt brīvi pirmām kārtām paši savās sajūtās un būt ar tādu drošības garantiju, drošības tādu apdrošināšanas polisi, kā izvēlēsies pietiekami liels Latvijas iedzīvotājs skaits. Un šeit atkal runājot par analoģiju ar gripas vakcīnu, ja, pusotrā mēnesī šogad Latvijā izpotējās
bija ap 200 tūkstoši. Ja? Un sāka laikam tās gripas vakcīnas kolēģi stāstīja ar kaut kādiem tur knapī 20-30 tūkstošiem. Ja? Līdz ar to. Paldies, profesori. Es, jā, es labprāt papildinātu, ka tas, kur es saredzu un arī Strediņa slimnīca varētu droši vien kad papildināt, un atkal vilkt analoģijas ar gripas vakcināciju, kad būs iespējams kādas nopietnas procedūras, nopietnas operācijas, un šiem cilvēkiem varētu būt, tātad, ja vien viņam nav kaut kāda tiešām anafilaksija uz šo vakcīnu, tad viņam būs jābūt vakcinētam, piemēram, ejot uz nieru transplantāciju vai sirds operāciju, jo tas risks, ka viņš inficēsies un nomirs, piemēram, no Covid vai no gripas, ir gaužām nepieņemams, ja mēs viņam, piemēram, pārstādām sirdi. Jā, paldies. Mēs tuvojamies sarunas noslēgumam. Daudzi jautājumi, kas mums šobrīd ienāk, faktiski tika par tiem tika runāts un atbildēts jau sarunas sākumā. Līdz ar to mēs no savas redakcionālās puses varam apsolīt, ka šis ieraksts pilnā apmērā būs pieejams. Un mēs varētu izdomāt arī tādu jauku pretimnākšanu skatītājiem, ka mēģināt atzīmēt tēmas, kurā minūtē par ko tiek runāts, lai vieglāk ir izsekot, jo tiešām ir krietni daudz jautājumu par to, kas notiks tajā brīdī, kad, ja es esmu citām slimībām un mani vakcinēs, kas notiks tad ar vakcīnas drošumu, ja tas tur nebūs zināms, un tā tālāk, lai projām, par ko mēs runājam jau 2 stundu garumā, līdz ar to mēs sakārtosim šo ierakstu, lai pēc tam jūs varat gūt atbildes, ja esat pieslēgušies kādā brīdī un vēl atbildes neesat caurmērā par to guvuši. Bet viena lieta gan es gribu izmest cilpu un aiziet atpakaļ uz mūsu sarunas sākumu, lai saprastu vēl precīzāk. Tātad Svens minēja, ka principā vasaras beigas ir tās, kad mēs varēsim sākt runāt arī par citu cilvēku nemērķa grupu vakcinēšanu un vismaz tuvākā gada laikā nav plānots skatīties uz šo te vakcīnu, ieguvis iespēju par naudu un vakcinēties pašam brīvprātīgā kārtā par to samaksājot. Te nu man, ņemot vērā, ka Viņķeles kundze mums sākumā nebija, tad mēs varam noslēgt šo sarunu ar Viņķeles kundzes redzējumu un komentāru. Tad kāds ir tas lielo soļu cikls, uz ko mēs tagad skatāmies? Mēs pabeidzam ar mērķu grupām, tad pārējie pilsoņi, tad iespēja komerc, veidā, brīvā tirgus veidā, tikt pie vakcīnas. Kā tas būs un kādi ir tie laika rāmji, par ko mēs runājam, jo cilvēki jau galvās arī kalkulē un mēģina saprast, kādas ērtības un nērtības ar viņiem tas saistīsies. Lūdzu, Viņķeles kundze. Jā, paldies. Tas ir tā kā eksāmens, ka sakrustotās atbildes un apskatās, vai nav kaut kur atšķirīgas versijas. Bet sāksim ar komerc vakcīnu, par cik Covid vakcīna ir viena no iespējams deficītākajām medicīniskajām precēm pasaulē šobrīd, un mēs lasām ziņas, kas ļauj justies no vienas puses labi, jo Latvija ir to izredzēto valstu skaitā, kurai garantēti būs pieejamas šīs vakcīnas, kur pretim neskaitāmas trešās pasaules valstis vispār runā par kaut kādu pilnu populācijas vakcinēšanu vairāku gadu garumā, tad ir grūti iedomāties, ka šādos apstākļos varētu būt šogad pieejamas komerc vakcīnas. Plus pats fakts, ka kombinējot godprātīgu ierobežojumu ievērošanu ar šo pakāpenisko vakcināciju arī pēc riska grupu principa prioritējot to, mēs varam pilnīgi mierīgi un salīdzinoši droši tikt līdz tam jūlijam, kad ir paredzēta nu, ģenerālās populācijas vakcinēšana. Un man arī ir grūti iedomāties, kas ir tie argumenti, kādēļ ir jāpērk lieta par naudu, ja tā būs pēc brīža pieejama pa brīvu, nu, izņemot tas, ka ir jābūt disciplinētākam ar ierobežojumu ievērošanu. Bet tas laikā grafiks nepateikšu neko citātu, kā visdrīzāk kolēģi arī sarunas sākumā un gaitā ir minējuši,
kā lielāko šo tādu vakcīnu piegādes daudzumu mēs sagaidām gada otrajā ceturksnī un raiti vakcinējot, tad mēs jau faktiski jūnija beigās varētu runāt par caur vakcināciju krietni drošāku un uzlabotāku situāciju Latvijā. Viens no jautājumiem, kas daudz atkārtojas atkal un atkal, un es pieņemu, ka tas ir aktuālāko ziņu kontekstā, kur tas arī tiek diskutēts, ir par to, vai pietiks vakcīnas Latvijai, ja mēs paskatāmies uz šiem te apjomiem, kas ir pasūtīti, salīdzinot ar pārējām Baltijas valstīm. Mēs varētu vislabāk salīdzināt ar savu iedzīvotāju skaitu un ņemot par pamatu tās aplēses, ko ne politiķi, bet eksperti, speciālisti, mediķi, vakcinācijas pārzinātāji ir ieteikuši. Mēs esam šobrīd pieteikušies uz vakcīnu apjomu, kas ir ar krietnu rezervi, arī lai iegūtu šo pūļu imunitāti vakcinējot Latvijas iedzīvotājus un vēl pat ar rezervi, ko izdošanās gadījumā, un šeit ar izdošanos es domāju piegādes no ražotājiem apsolītās vēl iespējams varētu uzdāvināt vai ziedot kādām no valstīm, kuras pašas nevar tās vakcīnas atļauties. Tika mums ir nodrošinājums šobrīd tā rezervācija ar kārtīgu rezervācija rezervi. Jā, nebija veikli. Ja mēs noslēdzam mūsu pēdējā sarunas minūtē, tad mums jautātāji iesūtīja arī interesantus un neparastus, es teiktu, jautājumus, un viens no tiem bija, diskusijas jau, protams, ir ļoti labi, taču, nu, ko kopumā jūs varētu teikt cilvēkiem, kuri vēl joprojām ir skeptiski, jo droši vien no viņu pozīcijām raugoties, tam ir pamats, tad noslēgsim uz tādu patosa varbūt noti, bet jūs vēstījums tiem, kas ir skeptiski par vakcināciju un vakcīnu kopumā. Sāksim ar ministras kundzi un tad iziesim pilnu apli un noslēgsim šo sarunu otrdienas vakarā. Skepse, manuprāt, liecina par cilvēka zinātkāru dabu, par to, ka noteikts informācijas apjoms ir izvērtēts un kaut kas līdz tam lēmumam vēl pietrūkst. Un informācija, to mēs gādāsim iespējami plaši, iespējami dažādu, padomājot arī par akcentiem, kāda auditorija to labāk uztver. Skepses faktā kā tādā, ja cilvēks nav sev pats devis solījumu savu viedokli nemainīt, nesaskatu neko traģisku, ir arī, piemēram, tā vesela kustība, kas ļoti iestājas par pierādījumos un zinātnē balstītu lēmumu pieņemšanu un diskursu, un viņiem pat nosaukumā tas ir iekšā, ja viņi ir skepti kafē un nevainas. Nu, tā kā tas skepse ir labs sākuma punkts, manuprāt, arī auglīgām diskusijām. Paldies! Un tad pieteikuma secībā mūsu diskusijā, kā mēs gājām, došu vārdu, atvadu vārdiem Zavatskas kundzei. Paldies, es laikam gribētu teikt tā, nu, paskatieties, kas ir šajās divās dienās savakcinējušies. Ārsti, intensīvās terapijas ārsti, uzņemšanas ārsti, neatliekamā palīdzība. Iedomājieties, ja viņi visi baidītos un viņiem kaut kas notiktu, kas jūs ārstētu, un mēs paliksim vispār bez mediķiem. Nu, ja viņi to visu dara, viņi ar prieku un savu piemēru to rāda, nu, man liekas, ka tas jau vajadzētu lielu daļu skepses noņemt. Paldies. Iesim tālāk, kā no Zoom ekrāna man ir izklājušies Dzelckungs, lūdzu. Jā, paldies. No, es vēlētu to, ka katram iedzīvotājam atrast ģimenes ārstu, kam jūs uzticaties, kam jūs varat jautāt dažādus jautājumus, izrunāt visas savas problēmas, gan sensitīvus jautājumus, gan dažādus, nu, kas jūs satrauc. Un es domāju, ka liela daļa Latvijas iedzīvotāji ir atraduši ģimenes ārstu, kuram jūs uzticaties,
Jo es domāju, ka tas arī rāda nu, šis mūsu darba rezultāts. Ik gadu ģimenes ārsti mēs veicam vismaz 8 miljonus konsultāciju gadā. Cilvēki pie mums griežās, uzticās. Un es domāju, ja mēs tā katrs padomājam, tad ģimenes ārsts mums arī līdz šim ir ieteicis to labāko un efektīvāko, kas no mūsu skatījumā pacientam ir piemērots. Es domāju, arī pievienošos ministrei zināma skepse un jautājumi, tā ir ļoti laba lieta. Tas mums patīk runāt un skaidrot. Tas, ko es gribētu teikt no savas puses, ar nepacietību gaidu to rindu, lai tā virzās arvien ātrāk. Un es būtu gatavs braukt ciemos uz Jelgavu, uz Stradiņiem un vakcinēties jau šovakar. Tā kā, es domāju, ka manam piemēram sekos arī visi mūsu kolēģi ģimenes ārsti un, protams, arī mūsu pacienti. Paldies. Dumpju kungs. Kā jau es minēju, nav medicīnā tik efektīvu medikamentu. Nu, nav nekas tāds bijis cilvēks vēsturē kā vakcīnas. Un vienkārši paies laiks un nu, šī skepse pazudīs tāpat kā par citām vakcīnām. Nu, kādi, kas šaubās, paliks vienmēr, bet nu... Es esmu pilnīgi pārliecināts, ka lielākā daļa sabiedrības ātri aptvers šī zinātniskā soļa nozīmīgumu un dosies lielu prieku vakcinēties. Paldies, paldies. Sven, lūdzu. Jā, es gribētu aicināt noslēgumā cilvēks izmantot informāciju, kas jau ir pieejama, jo faktiski 2/3 no jautājumiem, kas šodien ir uzdoti, ir atbildēti Zāļu valsts aģentūras mājaslapā un slimību profilaks kontrolas centra mājaslapā. Abām iestādēm ir atsevišķa sadaļa COVID vakcinācija, kur ir ļoti daudz informācijas. Ja gribat sākt ar kaut ko mazāku un strukturētāku, tad es aicinu atvērt Latvijas zāļu reģistru, ierakstīsiet meklētāju, atradīsiet un meklēt tālāk vai nu šo konkrēto vakcīnu, kas saucās Comirnaty, vai rakstiet iekšā COVID, un jūs atradīsiet tieši šo vakcīnu, un tur ir zāļa apraksts, un tur var ļoti daudz informāciju atrast visu, kas jums faktiski nepieciešams tieši par šo reģistrēto vakcīnu. Paldies. Paldies, un Dimiņas kundze var noslēgt mūsu noslēgumu parādījā tautoloģismu. Paldies. Paldies, kolēģi, jau teica par vislabākos tos ieteikumus, bet es varbūt katram iedzīvotājam teiktu tā, ka lieciet vienu svaru kausā visu informāciju, ko jūs šodien esat dzirdējuši, lasiet, klausieties, runājiet ar savu ģimenes ārstu, un ja otrā svaru kausā ir jūsu šaubas, tad visticamāk tas svaru kausa pat nosvērsies par labu vakcīnai. Tā kā lasiet, klausieties, un jūsu šaubas visticamāk tiks gaisinātas. Paldies, paldies visiem runātājiem šodien. Paldies jums, skatītāji, par jautājumiem ar moderatora atbildību. Es saku, ka mēs uz visiem jautājumiem neatbildējām, un mēs neatbildējām uz krietni daudz jautājumiem, un tā ir tikai un vienīgi gan laika ierobežojumu, gan arī, zināmā mērā, mana izvēle vadot šo te sarunu pēc tā, kā es uzskatīju šī saruna būtu labi vedama. Bet vienu gan mēs varam apliecināt, ka tos jautājumus, ko mums neizdevās ietvert un atbildēt, mēs turpinām. Turpināsim risināt dažādās mediju platformās, jo šis ir viens no jautājumiem, kas medijas vieno, gan mēs TVNet šo translējām, gan Latvijas sabiedriskais medijas, gan arī institūcijas katra savā Facebook profilā. Līdz ar to jautājums, par ko runā visi un par ko mēs arī esam gatavi runāt uz priekšdienām. Paldies par jūsu jautājumiem, paldies, ka bijāt kopā ar mums, paldies, protams, mūsu ekspertiem, ka bijāt kopā ar mums un novēlot gan laimīgu jauno gadu, gan arī, protams, lai visiem laba veselība. Tagad es aicinu pievērst.